Nu tā, sveiki! Šajā sarunā esmu uzaicinājusi Kristīnu, kur ir kosmētiķe. Pareizi pieteicu, ja Kristīna tur visi tie daudzie nosaukumi man vienmēr sajūka. Un man kopumā gribas arī turpmākās sarunas vairāk staistīt par tīri par seju. Kā mazināt tās krumbas? Nu, tas ir, manuprāt, viena no lielākajām problēmām, kas parādās sākot ar 35, cik es atceros pats sevi. Bet es gribēju sākt ar tādiem pašiem pamatiem, kā kopt sejas sādu un kaut kādus garus krēmus lietot. Un tad droši vien nākamos sarunas es veidošu jau, nezinu, piemēram, botoks injekcijas, kas arī man interesē, ko es esmu pamēģinājusi ar tādiem rezultātiem un aiziet tālāk uz kaut ko tādu nopietnāku jau. Bet tāpēc es sākumā gribēju, vai tu vari izstāstīt, kas tad mainās uz vecumu? Droši vien tas ir kaut kā 35, manuprāt, nekad var sākt pamanīt tādas jau izteiktākas grumbas. Teiksim tā, ir vispār sākot no 25 gadiem jau sāk lēnām samazināties kolagēna daudzums. Un tas ir aptuveni 1% gadā, ko sākotnēji mēs vispār nepamanām, jo mums viņu ir tā kā vairāk kā vajadzētu sākotnēji. Un tā tad atkarībā no ģenētikas katram jau tas vecums, teiksim, 30, sākot 35 plus, tu jau sāc vairāk pamanīt. Tā kā atšķirības savu ādu, teiksim, blīvumā, elasticitātē, ja? Un tas ir saistīts tieši ar to kolagēnu. Un tieši pārsvarā pirms menopauzes un menopauzes periodā, teiksim, vislielākā tāda atšķirība ir tas, ka estrogēns sāk stiprāk kristies. Un ir pat kaut kāda pētījuma, ka pirmo 5 gadu laikā līdz pat 30% kolagēna samazinās. Un tas ir tad, kad mēs izteikti sākam pamanīt tās dziļākas grumbas, elasticitātes zudumu, pieņemsim, ja. Un, teiksim, pigmentācija arī aktīvāk, teiksim, paliek un viss no tā izrietošā. Tas ir ļoti saistīts ar tā kā hormonālām izmaiņām, kas notiek pēc, teiksim, nevis pēc, bet pirms tā menopauzes perioda sievietēm. Pilnībā piekrīt tev, man arī bija līdzīgi. Ok, labi. Tagad mēs zinām, ka pēc tādas bet labā ziņa ir pēc tajiem 30% atkal kaut kur gadā 2% sāk, teiksim, samazināties. Teiksim, vienkārši viens moments ir tas straujais kritums, kad tu pēkšņi tāds pamanīt, ka kaut kas ļoti gan ādu uz kakla, gan ovāls, ja, un tas ir, diemžēl, tā no estrogēna līmeņa krituma dēļ. Ok, tu no sākuma tu nobrauc no kalniņa ragavām, tad lēnām eskalātorā tu vēji uz leju, jā? Eskalatorā tā līdz galam nesnāk, bet tad sanāk tas kritums lielāks, un tad tu sāc līdzvaroties, un tas process lēnāk atkal notiek. Viņš tāpat ir straujāks kā sākotnēji, bet vairs nebūs tik ļoti drastisks kritums, un atkal atkarībā, cik ļoti laba ir mājas kopšana, teiksim, cik ļoti vēl ko papildus dari, lai, teiksim, to kolagēnu līmeni saglabātu, centos vismaz tik daudz, cik viņš ir, maksimāli saglabāt. Ok, super, labi. Sākam, tad ragaviņas lēnām tad brauc jau lejā. Ko es varu darīt? Ko mēs varam darīt pašas mājaslā apstākļos? Primāri, pats primārs reiz ir nevis tieši pie kosmetologa, dermatologa, bet tas ir tas, ko tu pats vari, un es vienmēr arī klientiem un visiem saku, tas ir ēdiens, miegs, stresa mazināšana, sports. Tā ir pamatbāze visam. Ja tas nav sakārtoti, tur... Protams, labāk tad aiziet pie kosmetologa, kaut ko mājās izdarīt, bet tomēr viss būs diezgan slikti, jo tā ir pamatbāze visam. Teiksim, pēc tam ir tā mājas kopšana ļoti svarīga, un tad papildus ir kosmetologs, dermatologs un vispārējais. Tad tas, ko tu saki, ir, ka pats visdārgākie krēmi nelīdzies, ja es labi naktī neizgulēšos un ēdīšu haotisku un nevisai veselīgu pārtiku, ja? Jā, viennozīmīgi, jo atkal, piemēram, nav miega, laba, nav regulārs, tas nozīmē, kas ir diezgan arī pirms menopauzes periodā, menopauzes sievietēm saprot, cik es dzirdēju, esmu lasījis, ka tomēr arī ar to miegu ir problēmas, un tas viennozīmīgi ļoti ietekmē, jo atkal hormonāli uzreiz sievietēm viss disbalansā ir, ja arī kortizola līmenis tā kā paceļās, un tas viss atspoguļojas sejas ādā, ādas tons ir, teiksim, jau atkal zem acīm riņķi lielāka, viņš ir, nav tas spīdums, nav tāds, uzreiz tāda pelēcīga āda, to visu var ļoti pamanīt, nogurušāk, pat 30 gados jau var redzēt, kad cilvēks, piemēram, mazāk guļ, jau ir tūskaināks, pat ovāls var, teiksim, ja, un 40 tas ir vēl izteiktāk. Līdz ar to miegs ir numur 1, kad sakārtojas viss gan hormonāli, gan arī vizuāli, teiksim, labāks izskats, bez ēdiena arī nekas nenotiek, jo ar ēdienu var arī sabalansēt nedaudz to pašu estrogēnu līmeni, tā kā mēģināt celt augstāk, ja dabīgi, piemēram, lietojot tās pašas gan omegas, gan, piemēram, sojas, turkuziņas, viss, kas tie fitoestrogēni, teiksim, dabīgo var pacelt. Aktīvs dzīvesveids,
teiksim, tās bāzes lietas, tas ir ļoti, ļoti svarīgs, jo tomēr, āda ir orgāns. Un viņš Super, parāda visu. Labi, ejam pie tā, ko mēs varam darīt ar ādu pašas, kā mēs varam kopt. Jā, tad sākotnēji, kam jau līdz šim vecumam, teiksim, būtu jābūt visam jau sakārtotam, tas ir mājas kopšana. Un tā ir ļoti svarīgi, teiksim, tas ir, to mēs darām katru dienu. Un, teiksim, ja tā nav, tad atnākt vienreiz mēnesī pat pie kosmetologa, tas ir tāpat, kā es salīdzinu ar trenažieru zāli. Ir forši aiziet vienreiz uz treniņu pie trenera, tu jūties foršs, gandarīts un tā, bet, baigie rezultāti jau nebūs. Nebūs tev uzreiz sakačāts, tur, nezinu, dibens, plakans vēders, jā. Līdz ar to pie kosmetologa ir labi iet, bet to, ko mēs darām mājās, tas ir katru dienu, tas ir ļoti svarīgi. Un tātad tur vajadzētu būt sakārtotam pareizi attīrīšana, kopšana, mitrināšana, tādas pamatbāzes, kam vajadzētu. Tad klāt šajā vecumā jau pirms menopauzes un, teiksim, kad jau kolagēns sāk sarukt, tur jau var papildus ņemt kaut kādus aktīvus, kas palīdz stimulēt kolagēnu. Bet sākam ar to bāzi, ja tad droši vien pirmais ir tīrīšana. Sākam ar attīrīšanu. Un es tev arī lūdzu, ja tu vari parādīt kādus konkrētus produktus, un es arī lūdzu, ja ir iespējams vairākus, mēs nereklamējam nevienu konkrēto firmu, un arī es arī pieskaitu sev pie budžeta kategorijas cilvēkiem. Es varbūt nopērku vienu krēmu tādu dārgāku, viņi man saka, tas ir super, tur kaut ko tādu vajag, bet es arī vienmēr kalkulēju un skaitu, kur ir vērts ieguldīt naudu. Es teiksim arī kā kosmetologs, man, protams, pie saviem kabinetā ir, noteikti brenda, teiksim, kosmētika, bet es arī lietoju mājās arī gan to pašu te Ordinary un budžeta kosmētiku un tā. Tādēļ, es rādu savus, kurus es pati izmantoju, kuri man ir, tādēļ tie arī nav visi tie high-end brendi un tā. Tad pirmais ir noteikti noņemt savu demekvijāžu, kas ir, ja mēs lietojam PB kremus, tur tušu, jebko, kopumā arī SPF ir svarīgi noņemt ar teiksim, kosmētikas noņemšanas produktiem, kas nav sejas mazgāšanas ziepes. Tie ir, piemēram, 2 fāžu līdzeklītes, ir, piemēram, šāds, Drogos, Rimi, visu nopērkam, viņi jāsakrata, viņš labi noņem nost, vai arī, piemēram, man ļoti patīk micelārais, kas noņem kosmētiku, un agrāk dermatologi diezgan daudz īstenībā no biodermas, pieņemsim, izrakstīja micelāro, un agrāk neminēja, ka ir jāmazgā nost. Jau sen ir pierādīts, ka micelārais ir noteikti jāmazgā ar tālāk sejas ziepēm. Tātad pirmais mēs noņemam... Pagaidi ar sejas ziepēm? Piedod, es vienmēr uzlieku to micelāro, un tad es ar ūdeni noskaloju. Ko nozīmē sejas ziepes? Pēc tam es mazgāju vēlreiz ar keravē. To tu domā, kā sejas ziepes. Tās ir sejas ziepes. Es vienkārši sauktu sejas ziepes, lai cilvēki nepadomā, ka reālām fiziskām kaut kādiem ziepēm. Labi. Teiksim, šie ir noteikti jānoņem. Pirmkārt šeit, kāpēc, jo šeit ir eļļas paliekas, un taukainai, porainai ādai, un vispār kopumā to eļļu vienkārši ar ūdeni nenomazgās, būs paliekas, un tad tur varētu atkal visi iet porēs, papildus iekaisuma procesu un tā tālāk. Micelārais ir tāpēc, ka ir micelas, un tas ir tas, kas, teiksim, runājot, izēd, tā kā palīdz sašķaidīt to visu, un ja mēs ilgtermiņā viņu atstājam, viņš arī dabīgo lipīdu slāni bojā. Līdz ar to agrāk ļoti daudz šo izmantoja, nezinu, kāpēc, kā toniku, un tad tās micelas ar laiku varēja uztaisīt tādu iekaisumu procesu, kad varēja redzēt, ka hidrolipīdu slānis ir bojāts. Līdz ar to šo ir ļoti svarīgi mazgāt, tas ir nākamais. Teiksim, ir vēl varianti šiem papildus hidrofilēļus šobrīd, kas ir modē, piemēram, korejiešiem izteikti. Man viņas nepārāk patīk, bet viņas var it kā izmantot. Un vēl ir pieniņi, kas ir jūtīgām ādām, ko arī ņem nost kosmētika. Tātad šie principā līdz tās 2 opcijas. Un tālāk ir tās sejas ziepes, kuras ir pēc obligāti jāizmanto. Reiz tie paši CeraVe, kurus es arī lietoju. Teiksim, es personīgi pati esmu gan liekojis Size Clinical, kas ir dārgāka versija, pieņemsim. Arī ļoti patīk, bet es mājās arī lietoju to pašu CeraVe. Un šīs ir Tam CeraVe es arī viņu gadiem lietoju arī kaut kur, man liekam, kolēģi Inese, kurā visu šo pārzinu, ir man tāds dieva statusā kosmētikas jautājumos, un es no viņas par šo uzzināju, bet zinu, kā viņam ir kaut kādi vismaz 5 veidi, un es vienmēr veikalā stāvu un domāju, kur tad no visiem man vajag? Man ir, teiksim, kāpēc es ņemu 2 atkal veids. Viens ir vairāk normālai un kombinētai ādai, kas lielāko daļu principā visiem varētu derēt, kam nav izteikts jūtīga kuporozādi,
Jo kopumā cerava ir diezgan maigs. Viņam ir ļoti labs sastāvs, viņam ir ceramīda, papildus mitrināšanai, viņš nekairina, nepārstiep ādu, ja. Un es kādreiz arī paņemu ļoti sausai ādai, tīri tāpēc, ka sezonas laikā, piemēram, ziemas laikā man ir ļoti mājās karsts radiatori aktīvi strādā, man ir diezgan plāna āda, un es personīgi citreiz jūtu, es pusi sev arī diezgan daudz taisu pat procedūras, gan pīlings, gan visu kaut ko, un tad citreiz vienkārši paņemu kaut ko tādu vēl maigāku. Bet, sejas mazgāšanas ziepēm galvenais, ko vajadzētu ievērot, teiksim, tad ikdienā nevajadzētu lietot tādus produktus, kas pieņemsim, darbā, es izmantoju šo ļoti labs, vai arī šis pieņemsim arī ar retinolu, teiksim, ar A vitamīnu. Viņi ir pārāk aktīvi. Ja ikdienā šādus izmantot, teiksim, pēc sejas nomazgāšanas ir ritīgi velkoša sajūta. Un tādai ikdienā nevajadzētu būt, jo ja mēs to darām katru dienu, un īpaši ir vēl cilvēki, kas 2 reizes dienā mazgā, vakarā un no rīta, ja, tad tas varētu būt pa daudz, un tad mēs bojātu dabīgo hidrolipīdu slāni, un tātad mums atkal uz ādas varētu tas provocēt mazās pumpiņas un pārāk pārstiept tādu, atkal pasliktināt ar asinsvadiem, teiksim, tādu situāciju. Tādēļ galvenais sejas kopšanas līdzekli, mazgāšanas līdzeklī vajadzētu būt tā, lai sastāvs ir diezgan maigs, bet labi attīrīt. Okay. Zini, kā tu tagad viņus visu laiku cilāni šausmīgi mums skan, tā kā, nē, tas ir labi. Mēs ieliksim arī linkus pēc tam YouTube pie šī video, tā kā es uzreiz arī pasaku maksimums daudziem produktiem. Vienkārši tu, ka runā, tu viņus cilā, viņi bunkšķi, ka tu liec uz galda. Varbūt, ja tu vari parādi vienreizīt, vai tad droši vien automātiski, ka tu sāc viņus cilāt labāk, cilāsim mazāk. Tu jau pieminēji, ja mazgā 2 reizes, tad cik reizes vajag mazgāt ar tām sejas ziepēm, kā tu saki? Zinātnieki par to strīdās? jā, tā ir. Un, teiksim, es personīgi pati atkal pēc savas ādas tipa stāvokļa pārsvarā mazgāju tikai vakarā. Kad uztais demakjāžu un tad nomazgāju. Man ir tā, ka es mazgāju 2 reizes, tas ir double cleanse, kad es vienreiz notīru ar to micilāro, tad eju dušā un es, piemēram, mazgāju to tām sejas ziepēm, un es pārsvarā 2 reizes to izdaru. Man nav taukains ādas tips. Līdz ar to es ļoti labi jūtos no rīta, un no rīta es mierīgi ejot dušā noskaloju, teiksim, seju. Atkal jāatcerās, ka ūdens sausina ādu. Es vēl pēc tam uzlieku toniku, un tad tālāk man ir mana rutīna, kas ir tālāk kremi, serum un tā tālāk. Es nejūtu vajadzību pēc. Man ir klienti, kam ir taukaināka sejas āda, kuri man saka, ka viņi no rīta pamosts, viņi jau jūt, ka viņiem T-zona spīd, jau eļojas, jau nepatīkam. Tad tie cilvēki pārsvarā arī mazgā no rīta. Jā, vai ir kaut kāda atšķirība pēc tajā perimenopauzes laikā, pēc tiem 40+, āda kāda paliek, vai tur vajag biežāk mazgāt? Pārsvarā āda, teiksim, pirms menopauzes laikā paliek sausāk. Tas atkal saistīts ar to estrogēnu, jo estrogēns ļoti atbild par mitrināšanu, visu ķermeņa, teiksim tā, par kolagēnu ražošanu, un kad tas samazinās, tad kopumā pārsvarā āda paliek plānāka. Teiksim, viņu paliek tas hidrolipīdu slānis, arī dabīgie lipīdi, ja, tas, kas sepums, viņš samazinās, un viņu pārsvarā paliek sausāka, teiksim, varbūt arī kairinošāka, ka var izjust kaut kādas vairākas sajūtas, ja tu lieto kaut kādus kremus, agrāk lietoji, un tur bija vairāk, piemēram, kaut kādu smaržvielu, tas nekairināja ādu, tad šobrīd tas varētu sākt kairināt ādu, ja. Līdz ar to, tomēr ar gadiem āda paliek tendence uz sausāku. Ko tas nozīmē attiecībā uz mazgāšanu? Pietiek ar vienreiz mazgāt vai vajag vairāk, vai tomēr jāstās, kā katram ir? Skatās, kā katram, jo tomēr ir cilvēkam tāpat varētu vēl taukoties kādu laiku, un viņam tā sajūta būtu. Ideāli vajadzētu tos produktus, kas atkal nebūtu izteikti kairinoši, kad nomazgā nav izteikti velkoša sajūta, ka liekas, ka uzreiz vai gribās kaut ko sasmērēt, jo vienkārši viss pārstiepts, ja, ka ir tāda komfortabla sajūta, tīra āda, bet tīri komfortabla nekas nestiep. Pēc, teiksim, pH līmeņa var skatīties tuvāk ādai, kas ir 4,5 pH, un, teiksim, jā, un tad ikdienā varbūt nevajadzētu aizrauties atkal ar tiem pašiem retinoliem un pārāk aktīvām sastāvdaļām, lai būtu tajā mazgāšanas līdzeklī, jo viņi izmanto katru dienu. Varbūt, teiksim, kādi produkti, kam, piemēram, ir paplašināts poras vai arī, piemēram, pigmentācija, un ka viņi 2 reizes nedēļā izmanto produktus ar kādu skābi tieši, lai šo procesu, teiksim, uzlabotu, jā. Pie tā vēl nonāksim, iesim sīkāk konkrēti pie skābēm un retinoliem. Tā kā mēs, manuprāt, mēs apguvām mazgāšanu, ja, cik bieži un ar ko var mazgāt, kas ir nākamais, ko vajag darīt?
Nākamais pārsvarā ir tas toniks un tā. Nu, godīgi es teikšu tā. Es kādreiz izmantoju toniku, kādreiz nē. Vai viņš ir 100% nepieciešams? Es teiktu, ja mēs runājam par budžetu un minimalizēšanu, piemēram, ir cilvēki, kam nepatīk tur 10 produktus izmantot. Viņiem vienkārši nav laika, vēlams. Tas esmu es, šis cilvēks ir es. Jā, jo man ir cilvēki, klienti, un citreiz man pašai ir, ka man gribās tur kādu laiku 10 produktus, un man super uznāk tādi, bet kādreiz vienkārši to emocionāli nevar vienkārši. Un tev tik grūti to darīt, un tu pat negribi vēl smērēt vēl un vēl un vēl. Un līdz ar to kopumā, ja ir labs mazgāšanas līdzeklis sejas, tu labi uztaisi demakijāžu, labi nomazgās seju ar pareizu produktu, kurš nepārsausina tavu ādu, nesabojā tev to lipīdu slāni, teiksim, pārāk neizjauc to pH balansu, tad principā toniku var izlaist. Tie cilvēki, kuriem ir izteikta sausa āda, vai arī kuriem patīk vairāk produktu, viņi jūt, ka tā ir tāda viņa meditācija, un viss, protams, ka viņi var, jo toniks ļoti labi var mitrināt, palīdzēt tādu, viņš var labāk, teiksim, penetrāciju tālākiem produktiem iedot, ja ir tonika atkal, kuri, pieņemsim, ir ar tām pašām skābēm, kas var palīdzēt cīnīties ar, pieņemsim, pigmentāciju, nevienmērīgu ādu, pieņemsim ar komedoniem un pārējām lietām. Bet šādus aktīvākus tonikus mēs pārsvarā izmantojam 2-3 reizes nedēļā. Tādēļ toniks, jā. Tie, kas grib toniku, tev ir kaut kas, ko tu iesaki? Tie, kas grib to toniku likt? Vai ko tu pati lieto, kas tev patīk un kas derētu? Jā, es pati lietoju, es saku godīgi, tad, kad patestēt priekš klientiem un savu kabinetā es nopērku, pieņemsim arī no Eriksona, šis toniks man ļoti patīk. Jā, es arī atstāju mums tajos notos, ko pēc tam iedošu. Tur es arī vairākas vēl variants no Paula's Choice, kurus mēģināšu mitrinoši. Tagad ir populārs tas Donut Skin efekts, kam ļoti patīk tāda glowy, teiksim, tekstūra, spīdīga un tā. Tad es arī atstāju vairākus variantus tiem tonikiem. No Paula's Choice salicilskābes tonika, par ko es varēšu pēc tam, kad mēs vairāk laikam tām skābēm pievērsīsimies, tad es arī atstāju viņu kā labu variantu. Viņš ir ļoti labi tādai taukainākai ādai, biezākai, 2-3 reizes nedēļā tīri pārslaucīt, teiksim, lai nevajadzētu kaut kādu pīlingu masku taisīt, bet gribās ātri, ja? Jo ar to pirmsmenopauzes periodu, ko es aizmirsu arī minēt, kas mainās sejas ādā, teiksim, jaunākai sejas ādai atjaunošanās process ir aptuveni 21-28 dienas. Ar gadiem ejot, teiksim, pirmsmenopauzes periodā, tas laiks jau paiet 40 līdz 60 dienām. Tas ir ļoti no ģenētikas atkarīgs un vairākiem faktoriem, bet, teiksim, ādas atjaunošanās spēja vairs nav tāda. Līdz ar to viņai ir jāpalīdz arī atjaunoties. Tā, tagad izstāst man, ko nozīmē āda atjaunojās. Viņa tā kā čūskai, mēs nometam veco un uzaug jauna, kas notiek? Runājot, jā, tā arī ir. Ja, tad, teiksim, mums vajadzētu vēlākā laikā, mums būs jāpalīdz viņai arī tā kā attīrīties, teiksim, palobīties, bet mūsdienās tas vairs nav tāds palobīšanās kā čūskai, ka ir acīm redzams, vienkārši ikdienā nedaudz pielietojot aktīvās vielas, tas pašas retinols skābes vai kaut kādas C vitamīnas, teiksim, mēs varam palīdzēt tai ādai atjaunoties ātrāk. Jā, un tas nozīmē, ka sejas āda iztīsies svaigāka, gaišāka, tekstūra patīkamāk, jā. Super. Tad mēs esam tikuši, kā notīrīt tādu toniku, ja gribās, un ja tiešām ir super nepieciešamība pārkārināt vai savu sāda. Nākamais? Nākamais ir parasti kaut kāda aktīva, kas ir seruma veidā. Pieņemsim C vitamīnu, retinolu, niacimīdi, antioksidanti, peptīdi, teiksim, visu, ko var papildus un ko gribās, jā, pirms krēma. Noslēguma daļa ir krems, biezāks konsistents. Pirms iet viss, kas ir vieglāks konsistents un pārsvarā tie tādi, kā teiksim, aktīvi. Te ir tas, kur man jau aizklājās bildi no tiem visiem peptīdiem, niecinu, jo man arī kosmētiķa Linda, kurai es arī Instagramā sekoju, un viņa arī liek ļoti labus postus par šo visu, un es vienmēr ieeju, atveru un izēju un aizveru, jo tas ir abnormāli daudz. Ja mēs varam kaut kādu iztikas minimumu, ar ko tā kā vajadzētu. Iztikas minimums, tas ir tā pamatbāze, kas šobrīd, teiksim, vispopulārākā, un tur var daudz variēt, var, piemēram, izvēlēties C vitamīnu, ja, vai tur ferolskābu, vai vēl, bet, bāze pārsvarā šobrīd tiek runāt, ka tas ir C vitamīns kā antioksidants,
kas palīdz cīnīties ar brīviem radikāļiem. Teiksim, jā, atkal ļoti labi viņu no rīta izmantot kopā ar SPF, jā, kas palīdz, teiksim, pret to piesārņojumu visu un arī to gaišanu toni, sejas ādi, jā. Un tad vakarā pārsvarā tas ir tas retinols. Retinola paveidi, kas, teiksim, palīdz jau cīnīties ar to anti-age, ar tām krūnciņām, nevienmērīgu ādas toni, teiksim, palīdz pataisīt nedaudz biezāku ādu, ja, un, teiksim, šīs ir tās parasti pamatlietas, ja, jo ir tie paši niecamīdi arī, kas palīdz, teiksim, ādas, teiksim, hidrolipīdu slānim, kas arī pret iekaisumu un palīdz arī tur ar porēm un tā, bet bāzes pārsvarā tas C vitamīns šobrīd un retinols. Labi, ejam pie C vitamīna, vai tev ir, ko tu iesaki? Jā, tūlīt parādīšos. Man viens no tādiem mīļākajiem ir Paul's Choice. Viņš ir tikai internetā, manuprāt, šobrīd viņu var pasūtīt. Viņam ir dažādi veidi, teiksim, man viņi ļoti patīk pēc sastāvu, pēc, teiksim, tekstūras un arī vispār kopumā tāds kā brands. Viņiem ir ļoti forši, ja tu pasūti, tad viņi vienmēr atsūta, kā tieši pareizi to lietot ir. Un viņi pēc tam ieteikums arī uzraksta. Tad man ir arī no Ordinary, man tagad retinoli, piemēram, no Ordinary ir arī šādi pilienu veidā, teiksim, vieglāks tekstūras, jau vairāk, ja tur bija serums kā krems, tad šis ir vairāk tā kā eļļains tāds produkts, ko var arī izmantot. Un kopumā C vitamīna diezgan, jā. Man uzreiz ir jautājums, es arī lasīju, manuprāt, tā pati kosmētiķa Linda, ko es minēju, viņa teica, ka pērk C vitamīnu jāuzmanās, lai nav gaišās pudelītēs. Jā, jo, ka tad visticamāk viņš, kas ar viņu tur oksidējas. Notiek? C vitamīns, viņš oksidējas saulē, viņš paliek dzeltens, iebrūnē, un, teiksim, ja viņu tur pie loka, un viņš tiešām caurspīdīgā pudelītē, ja, tad viņš paliek brūns, un beigās viņš tieši pretēji var nevis gaišināt un tās labās īpašības veicināt, bet tieši taisīt to pigmentāciju, vai sliktākajā gadījumā vienkārši būtu kairinoši. Ja. Tādēļ vislabākais ir, ja viņam ir stabila forma tam C vitamīnam, un ja viņš ir tādos pilnīgi tumšos, un, teiksim, vislabāk pat ir ne tā kā The Ordinary, jo The Ordinary ir tā, ka tu viņu taisi vaļā, un tas arī nav labākais. Pārsvarā ir labāk tāds, kurš ir, teiksim, spiežams, ja, vai kaut kā izdomāts, lai, nebūtu visu laiku jātais vaļā ciet. Ja tāds sieviete grib pati nopirkt šo C vitamīnu, ir kaut kādas lietas, uz ko obligāti jāskatās. Viens ir tāda pudelīte, ideāli, ja kaut kāds pumpīts, piemēram, ir vēl kaut kādas, ko pram nevajadzētu kaut vai. Procentu daudzums nevajadzētu uzreiz ņemt maksimālo procentu daudzumu, jo atkal jāādi nav pieredus un tikko sāk ieviest savā rutīnā kaut ko, tad vajadzētu kopumā tā, lēzeni, lai viss tas process notiktu, ja, un tad labāk skatīties uz to tādu stabilāku formulu, ja, kas ir L-askarbinskābes formula, un, teiksim, uz to varētu. Es pat nezināju, ka C vitamīnam arī ir procenti. Kas ir tas minimālais procents un kas ir, ka tu āda ir tā kā pieradināta? Teiksim, 25% jau skaitās daudz, jā, teiksim, mazāk procenti varētu būt kādi 10%, kas ir 5-10%, jā, sākt ar šādu un tad lēnām kāpināt, teiksim. Tas būs uz pudelītes rakstīts, jā? Jā, un arī kremveidā, teiksim, viņš būs maigāks, jā. Ir, pieņemsim, The Ordinary ir pulverveida, kuru var iejaukt, pieņemsim, viņš ir diezgan aktīvs, jā. Un, principā, bieži vien, kad pērk produktu, tur ir norādīts. Cik aktīvs, maigāks, kairinošāks un tā. Un tad, teiksim, labāk mazāk procentu skatīties un sākotnēji, pieņemsim, tad varētu tajā kremveida tekstūrā pamēģināt. Super. Un, teiksim, viņu lietojot, pilnīgi vienmēr vajadzētu lietot SPF. Jā, jo atkal lielāks risks uzreiz ādai uz pigmentāciju. Jo tā ideja patiesībā ir, ka C vitamīns mazina pigmentāciju, bet jāuzliek tas saules aizsargkrēms, vai ne, ja tu viņu liec. Teiksim, ir kremi, kas ir stiprāki un kas ir nakts kremi, kurus uz nakti lietot, bet kopumā, teiksim, C vitamīna lielākais efekts būtu tieši lietot pa dienu, jo viņš, teiksim, pastiprina to SPF iedarbību, bet tas ir ļoti svarīgi tad ar SPF lietot. Un saistībā ar SPF ir jāatcerās, ka SPF ir arī jāatjauno, ko bieži vien mēs nedaram. Es saprotu, ka vispār SPF ir, tas ir zelta likums vienkārši, ja tu vari likt jebkādus krēmus, jebkādu rutīnu, bet ja neliksi saules aizsargkrēmu, tad tas viss ir tā kā bezjāgā, ja tu izej ārā lielā saulē. Cik bieži ir jāatjauno saules krēms? Saka, katras 2 stundas. Realistiski
pirmajā dienas pusē, teiksim, ja atrodies ārā, vai arī tajā aktīvākajā saulē, arī var vienmēr pastīties uz indeksu. Šobrīd mums telefonos pārsvarā var redzēt vienmēr tos indeksus, cik ir, teiksim, tas aktīvi. Tad, ja ir ļoti aktīvi, tad vajadzētu tiešām vairāk pie tā piedomāt. Pēc 4:00 jau, teiksim, vienreiz var atjaunot un uz vakaru jau viss. Un... Kur man vienmēr ir dilēma, labi, man tas pirmkārt atcerēties paņemt līdz to sauleskrēmu, tā ir lielākā dilēma pa dienu. Bet nākamais ir, ja man ir kosmētika uzlikta, piemēram, pūderkrēms, es tagad nesmērēšu virsū vēlreiz sauleskrēmu, es visu tur sabojāju. Tu esi par to padomājis, ja? Jā, es esmu, jo, principā, tā visiem ir tāda problēma. Man nav visu līdzekļu, ja, bet es varu pateikt, šobrīd ir ļoti daudz produktu, kā pieņemsim pūderi, kurus mēs varam pārklāt, un ir pat pūderi to go, kas ir uzreiz tāda otiņa, kur vienkārši uzspiež, un tur nokrīt tas pūderīts ar otiņā iekšā, un tad tu pārslauki pāri. Protams, ka jāsaprot pūderis, viņš nekad neuzklāsies vienmērīgi, jā. Līdz ar to tas nebūs tāds pārklājums kā ar krēmu. Un arī tādēļ sākotnēji vienmēr no rīta mēs uzklājam krēmu, un es arī pastāstīšu kādu daudzumu, jo ļoti daudzi grēko ar to, un tad ir varianti vai nu pūderi, ko pa virsu var atjaunot. Ir arī stiki, pieņemsim, tādi pat ar toni. Un tad ir, man labākie ir, teiksim, šādi pūšamie varianti, ja, kuri, pilnīgi viņus uzpūš, ja, un viņi pa virsu kosmētikai. Teiksim, viņš arī tikpat stiprs, tas maksimums stiprums, kas ir 50, ja? 50, un tā vienkārši jāatcerās, ka tā kā viņš ir pūšams, tu nevari pilnīgi vienmērīgi pārklāt. Ja. Tas, un arī ļoti jādomā par to, lai nav tā, ka tu pūtu un vēž visu aizpūš un tā, bet šie ir tādi tiešām, ja piemēram, es izmantoju kosmētiku un es arī nevaru dienas laikā noņemt nost to visu toni, uzlikt no jauna SPF, uzlikt no jauna to tonālo un tā. Līdz ar to es izmantoju šo vai pūderu veidu. Ok, mēs linku arī ieliksim uz šo produktu arī. Jā. Es vienkārši pasaku, tām, kas klausās šo un neskatās vizuāli, ka būs arī links video aprakstā. Un par SPF ir ļoti svarīgi, ko ļoti daudz nepareizi dara. Viņi izmanto zirnīšu lielumu, to daudzumu, kas ir pilnīgi nepareizi, jo SPF-am jābūt tā, ka viņam jāpārklāj kā masku, to sejas ādu. Un, zināk, ja tu to zirnīšu lielumu, tad tu no vienas vietas viņu izvazā pa visurien, un tev tāpat ir arī caurumi iekš, kur saule tiek. Līdz ar to pareizais daudzums, teiksim, ir to 2 pirkstu likums, kas ir no šejienes izspiežot, nevis visi pirksta biezumā, bet vienkārši kā spiežot to līniju. Tas ir sejai, un otrs ir kaklam. Pārsvarā neviens to tā nedara. Pārsvarā ir tomēr tas zirnīšu lielums, ko viņi pa visu seju, un tad... Es arī tā nedaru, jo tas ir abnormāli daudz. Tev ir vajag cik 3 minūtes, vismaz, lai viņi iesmērētu visu iekšā. Tur ir pirmkārt jāpagaida, un atkal ir produkts atkarīgs, kādu produktu tu lieto, jā, jo ir produkti, kas ir vieglāks konsistents, kas uzsūt tiešām ātrāk, un ir tiešām tie treknieki, kurus arī citreiz es pat mēģinu to daudz, un man tāds sajūt, kā ar to visu staigāt. Tādēļ ir jāatrod tas ideālais produkts, kas dar ādai, kas, teiksim, nav tāds tā kā tauku pēc tam. Bet klausies, man tad radās ideja, tas pūšamais. Ja es vienkārši izmantoju to pūšamo no rīta, tas ir šausmīgi ēts, nav pirksti jāvērt. Tas nevar sapūst vienkārši pūšamo un nemaz nesmērēt smērējamo. Nē, jo viņš tiešām nebūs tikpat labs. Tas ir tiešām tāds labs variants, ko atjaunot. Piemēram, tu esi pilsētā skrējienā, un es nerunāju par to, ka mēs esam Turcijā vai Eģiptē un sauļojamies, vai arī visu laiku salā. Nē, tas ir tiešām tāds pilsētas variants. Tu esi no rīta parūpējies, uzsmērējis kārtīgi to SPF-u, ja pagaidīs, kad iesūc, tad visticamāk, piemēram, kā man ir vēl tonālais ar papildus SPF-u, ja man vēl pūderī ir papildus SPF, teiksim. Un tad šis ir tāds, ko es vienkārši varu atjaunot. Skrējienā esmu parīgi, jo atkal jāatcerās, mēs ļoti bieži runājam, un man klients saka, nē, es tā kā tikai pa māju, vai arī tikai mašīnā, šurp man saule, man nav vajadzīgs SPF. Tā nav, jo, pieņemsim, mēs aizmirstam, ka caur logu arī UVA stari viņa nonāk. Jā, un tas novecošanās process notiek, un, teiksim, tās pašas vēža risks, un viss tas ir ļoti aktuāli. Līdz ar to arī, ja pat mājās tev ir liela loga, vai ofisā tu sēdi, un tev galds ir pie logiem, jā, tad ir jāpadomā par to. Ir pat tā ļoti populārā bilde, kur rādīts bija laikam vīrietis, kurš brauc ar to smagumu mašīnu, kāds saucās. Jā, kravas auto. Jā, kravas auto, un tad viena puse, ka viņam ir izteikti novecojis, jā. Jo tiešām UVA stari ir jau pierādīts, ka caur stikla logiem viņi tiek, jā. Vienkārši nebūs iedegums, jā, bet tas process iekšēji notiek.
novājies. Āda paliek tāda vājāka un ļangana, un tu vari redzēt to, vai ne? Ja nav viņš krunces. kolagēna, elastīna, teiksim, tieši tā, un arī tas pats, ka vēža risks un viss tas process, viņš notiek. Vienkārši tas nav tāds redzams, tie nav tie UBV stari, kas, teiksim, virspusē var apdegumu uztaisīt vai tavu ietegumu, bet tas ir tikpat neveselīgi. Pabeigsim uzreiz par sauleskrējumu un pēc tam iesim apkārt pie retinoliem. Tas, kur es arī samulsu, ir tāds superpopulārs podkāsts Haberman Lab, es pat nezinu, kā pareizi izrunā Haberman Lab. Un viņam arī bija intervija ar vienu ādas ārstu. Un šis arī bija ļoti populārs tēma pagājušajā vasarā par saules aizsargkrēmiem, un atkal bija daudz sazvērestības un visādas teorijas, vai viņš pasargā vai izraisa patiesībā vēzi pats krēms. Un tajā Haberman Lab arī tas ārsts minēja, ka minerālie saules aizsargkrēmi esot vislabākie. Man ir jautājums par šo. Es nedaudz jūtos tā kā no sērijas. Es YouTube'ā redzēju viens krievu ārsts stāsta kaut ko, un tā ir klasika, kā vienmēr sazvērstības izplata, bet man tāpēc arī radās jautājums par tiem saules krēmiem. Atkal ir tie minerālie un, teiksim, ķīmiskie. Minerālie skaitās it kā dabīgi, bet viņi līdz galam arī nav dabīgi, viņi sintētisks jau ražo. Un, teiksim, tas ir tas cinka dioksīds, un titāna dioksīds, Un atšķirība ir tāda viņam, ka viņi pārsvarā atstāja to baltu plēvīti, un viņi uzliekot viņu darbību uzreiz ir, jo viņi vairāk vai mazāk atskarot, teiksim, to UVA un UBV starpus, Un viņi skaitās dabīgāk, viņi ir mazāk kairinoši, un viņi ir labāk, cilvēkiem, kam ir rozācija, kuparoza, kas ir tāda alerģiskāka bērniem, teiksim, bet viņiem bieži vien ir tie mīnus, ka ir baltas tā kārtiņa, un viņi tādi biezi tretnāk liekas. Un ne visiem arī, teiksim, der īpaši tie, kas izmanto kosmētiku, teiksim, var nepatikt. Ķīmiskie, tur ir atšķirība tāda, ka pirmkārt uzklājot viņu ir bišķiņ jāpagaida, lai tā darbība ir, un viņš to staru absorbē un pārveido siltumā, teiksim. Un viņš pārstrāja tad gēlveidu konstants, un tur var, teiksim, atrast daudz lielāku, labāku variantu par to, cik viņš toksisks ir. Jau sen ir, teiksim, visiem produktiem kosmētiskajiem, viņi ir izieti speciāls pārbaudas un neizlaiž neko tādu, kas, teiksim, nezinu, tos pašus, ko viņi saka, vējš veido vai kaut kā tādi, Protams, ka tur ir sastāvā ķīmija. Bet, ja mēs paskatāmies kaut vai tajā pašā kolas pudelē, ko mēs dzeram, es nedzeru, bet daudz dzer to pašu, tur ir tāds sastāvs, un ja, piemēram, mēs tajā sastāvā vienā no kolas gulētu visu tur dienu, tad, protams, ka arī nekas labs nebūtu. Bet realistiski tajos kremos ķīmiskajos, kas ir, ķīmiskie, teiksim, tur tas sastāvs ir ļoti maz, un tur jau ir pierādīts, ka, lai kaut kādu sliktu, teiksim, efektu iegūtu, tur vajadzētu gulēt visam pārklātam ar to sastāvu, nezinu, cik tur gadus. Un tas nevis gads, 2, 3, bet tur 3, 60, tur vairāk gadi, Līdz ar to, protams, ja mēs runājam vispār par ideālo variantu, ideālais variants ir aktīvākajā laikā, kad saule ir, teiksim, slēpties no saulītes, kas ir arī izmantot reālās, piemēram, krēklus, drēbes, pieņemsim cepurus. Agrākos laikos taču nesāja tādēļ arī cimdiņus rokām, nesāja lietusargus, teiksim, tas ir tāds ideālais variants. Vienkārši. Saules sardziņu. Ko tu pati lieto? Kādu saules aizsargkrēmu tu pati lieto? Ķīmiskos. Ķīmiskos, jo tiešām manas kosmētikas klājās un man patīk vairāk konsistents tekstūra. Ir man arī hibrīdi, kas šobrīd apvienojas gan, teiksim, tie minerālie ar ķīmiskiem. Meitai, piemēram, mēs pārsvarā tos minerālos, jo viņas arī, ja mēs kaut kur ejam vairāk, tad es vairāk arī redzu, kuras musklājus, un es pārliecinātu viņu biezāk, teiksim, es kaut kā mierīgāk, bet personīgi sev ķīmiskos vairāk izmantoju. Kuru konkrētu lieto, kurus firmas? Hibrīds bija īstenībā dermascutikam, kas man patīk tinted. Es arī linku atstāšu, kas ir, viņš ar tonīti tāds ir. Tad man ir no Korejas kosmētikas Frūdijā, kas ir pilnīgs ķīmiskais. Man ļoti viņš patīk kā klājas, viņš, teiksim, kā bāze arī ļoti labi kosmētikai, Un ir no Avenas, ko, ja, piemēram, ikdienā kosmētika neizmantoju, es braukšu kādu pludmo, tad man no Avenas ir. Es tos visus norādīšu, pēc tam linkus var pastīties. Bet ar SPF es varu pateikt tā, ka ir ļoti grūti
Es varu pateikt, kas man patīk, bet ir ļoti liela varbūtība, ka tas varētu nederēt tā kā tev un citiem. Un tur ir tiešām jātaustās ideāli, ir, ja var aiziet, piemēram, uz aptieku un ir tie testerīši, jā, vai kaut kā pamēģināt, jo tiešām katram cilvēkam ir sava āda, tas ādas tips, jā, un, teiksim, katram patīk bišķiņ citādāk tekstūra, jā, teiksim, katrs lieto citādāk produktus, kāds lieto BB kremus, kāds lieto tur smagākus tonālos, un kāds pūders lieto, nelieto, un tas viss ar to arī ir saistīts. Tādēļ, diemžēl, tas SPF savs tāds, kurš tev tiešām patīk, ir jāmeklē. Manā burbulī ir kaut kur atkal es esmu, manuprāt, man ir eucerīna, bet nezinu, es arī vienmēr automātiski jau pērku to pudelīti, oil control un kaut kā, nezinu, nedaudz traknāks, bet viņš tāds arī uzsūcās tomēr labi. Es nevaru, man kaitiņa, man jāsēž 3 minūtes, lai es dabūtu kādu krēmu iekšā sejā, nekad nav laika. Nu jā, tādēļ man arī ķīmiskie tie patīk, piemēram, tas frūdie, kas man patīk, vai arī tas pats arī dermasjūtika īstenībā, viņi ļoti ātri uzsūc, viņiem nav tāda sajūta. Dermasjūtika, viņam ir 2 veidi, viens ir ar, teiksim, toni, un otrs ir bez toņas, var teikt, mans viedoklis, viņš ir atbaidošs. Viņš vienkārši ir atbaidošs. Viņš ir tāds balts, un viņš stāv, un vienkārši tas viss peld. Un tad ir otrs, kas ir ar to tonīti. Viņš ir ideāls. Un īpaši tiem, kam nepatīk, teiksim, lietot tonālos izteiktus, viņš ļoti forši tā izlīdzināt, ļoti forši klājās, man ļoti patīk. Un arī kā viens tas pats brands, jā. Un īstenībā viens tas pats SPF, bet atšķirība tāpat ir tās niansēs, jā. Bet man vienmēr ir jautājums par tiem skrēmiem, kuri nav tā kā tīri tonālie, bet ir ar to toni. Viņi der visiem ādas tipiem, jo tomēr taču tonālos mēs izvēlamies pēc kaut kādas toņa krāsas, un tad man vienmēr ir bail, ka es nopirkšu tādu, un viņš man nederēs vienkārši. Ir tie, kas pielāgojas, kas tiešām ir tādi ļoti viegli, un viņi tiešām tā kā bišķiņi izlīdzina, viņi neuztais to pilno. Ir, kas jau biezāk, un tur, diemžēl, ir jāmeklē pēc toņiem, un pārsvarā tie ir 2-3 toņi, un viņi var visiem nederēt. Jā, jo tur ir tie zemtoņi, kas ir vairāk uz to olīvu krāsas, vai uz siltāk, vēsāk, jā, un tad visiem var tiešām nederēt. Tādēļ, jā, tur arī. Ejam atpakaļ pie, tātad mēs sākām ar kopšanu seju nomazgājam, gribam uzliekam toniku, C vitamīns vēlams no rīta, lai arī pigmentāciju mazināt kopā ar saules aizsargu krēmu, un tad ir retinols, ko droši vien vakarā. Un te man ir jautājums, sakot, tie retinoli ir tik daudz dažādi nosaukumi, kur arī es vienmēr googlēju, lai saprastu un atcerētos, kurš ir kurš. Izstāst par to. Īsāk sakot, teiksim, pamatbāze sākotnē ir tas retinols. Jo tur ir retinols un tad retinas skābe un tā tālāk. Tad retinols ir pamatbāze, kas ir bezrecepšu, kas ir visvieglākā, teiksim, nevis vieglākā, bet, visvieglākā A vitamīna forma, jo kopumā retinols ir A vitamīns, jā, tas tie ir A vitamīna atvisinājumi, kas ļoti labi palīdz atkal cīnīties gan ar anti-age, teiksim, gan, teiksim, toņa izlīdzināšanu, ar krūnciņām, teiksim, var pastrādāt ar ādas tekstūru, teiksim, nedaudz sabiezināt to ādu un tā tālāk. Un tad retinols ir tas sākotnējs, kas ir visvājāks. Viņš pēc tam ādā penetrējoties, viņš pāriet atkal uz retinālā un tad uz retinols skābi. Un tādēļ viņš vismazāk kairinošs. Tālāk ir retinols, kas, teiksim, uzreiz uzklājot, viņš uzreiz ir retinols, un viņš tikai viņam tas viens steps iekšā ādā jāuztais uz to retinols skābi. Un viņš ir varbūt nedaudz kairinošāks, bet viņš ir atkal bezrecepšs. Un viss tālāk, pārējie produkti jau ir recepši, ko pārstāja izraksta dermatologs. Viņi ir diezgan kairinoši, teiksim, jā, tas retinols skābi, kas ir tretī, tu viņas pateikšu, kā viņš bija, pierakstītē tretī un skābi, teiksim, jā. Tā ir viskairinošāka, tad ir adaptalēns, kas ir pārsvarā ārsts dermatologs izraksta, piemēram, diferinu tādu gēli, jā. Viņi ir ļoti aktīvi, viņi palīdz cīnīties un vairāk ar problēmām kā ar pinnēm, teiksim, teiksim, cilvēkiem, kam ir akne un jau tāds, iekaisīgs process, kur vajag tādu jau kā medikamentozu arī iedarbību. Es pat domāju, kuru jautājumu uzreiz. Labi, man par tiem recepšu interesē, kāpēc, jo es saprotu, ka ir sevišķi Amerikā, cik es dzirdu, te ir populārs tas recepšu retinols, arī tieši kā anti-aging līdzeklis, ko izmanto. Kas viņam ir labāks, kāpēc izmanto to nekā to bezrecepšu? Jo stiprāk iedarbība,
stiprāka iedarbība, un atkal skaitās, ka to efektu var dabūt, bet atkal ar to stiprāku efektu var panākt ļoti daudz ko sliktu arī, teiksim, dēļ tā, ka viņš ir uzreiz kairinošāks, jo viņš ir stiprāks, jā, it kā viņš varētu nostimulēt to kolagēnu un visu, nu, teiksim, tam anti-ageam krūnciņas un visu, bet to slikto efektu, viņš to hidrolipīdu slānīt, teiksim, dirsējo, kas mums ir tas pareizais pH un viss sabalansēts, viņš viņu izjauc. Un tad mums ir tā, ka viņš lobās, jā, tad arī izteikti arī lielāks risks ir uz pigmentāciju un tā tālāk. Līdz ar to lēnām jau sāk runāt par to, ka pirmkārt arī pat retinolu, kas agrāk bija pieejams, viņš joprojām vēl ir 1% pieejams, bet ka viņi noņems nost viņu, ka maksimālais, ko varēs nopirkt bez recepšu, būs, manuprāt, 0,5 vai 0,6%, jā. Jo jau tiek pierādīts, ka, teiksim, labāk lietot ilgtermiņā, un lai katru dienu mazāk procentu, nekā uzreiz tu tā aktīvi visu, bet tu izjauc savu to ādas balansu, un, teiksim, tur ir lielāka riska izsākantē pigmentācijai, jā, un, teiksim, tas ir tāpat kā ar zālēm. Kāpēc aptiekā ir kāda, ir zāles, kuras recepšu? Nu, teiksim, tāpēc ir kaut kāds, piemēram, jā, ir jāuzmanās vienkārši, un tad to labāk visu darīt jau tiešām ar, teiksim, dermatologu, kurš uzraug, un ja viņš redz un parunā, un viņš tā kā piekrīt, tad jūs varat kopēji, jo tur tiešām var arī uztaisīt, teiksim, sev pēc tam lielākas problēmas. Tad ko darām, lai nebūtu problēmas mājās ar to mazo retinolu? Ko tu iesaki? Mēs sākam viņu ievadīt, jo viņas atkal, ja nav, un teiksim arī šeit arī, piemēram, mēs runājām par C vitamīnu, retinolu, es ieteiktu uzreiz neskriet un nepirkt uzreiz C vitamīnu un retinolu, jo, ja vispār nekas nav tikts izmantots, tad āda var rēģēt ļoti slikti. Un pirmkārt, ja uzreiz sāks gan C vitamīnu, gan retinolu, tad tu nevarēsi saprast arī no kā tev, teiksim, ir kaut kāda reakcija. Tādēļ mēs ievadam vienu produktu. Piemēram, ja tas ir retinols, tad es ieteiktu paņemt mazāk procentu, kaut kādu 0,5, 0,3 retinolu formu un 2-3 reizes nedēļā. Ja ir ļoti jūtīga āda un pat tās liekas, ka ir pat daudz, kas sāk likties, ka tā kā lobās vai kaut kā, ka pieņemsim, ka pēc tam jau uzsmērē kādu kremu vai mazgāk, ka uzreiz tāda, asa reakcija, teiksim, ir nepatīkama, tad ir tā sandviča metode, kas ir populāra, kas ir, mēs no sākuma uzklājam mitrinošo kremu, retinolu, un tad atkal mitrinošo krēmu, Un tad var arī sandviču metodē lēnām, bet kopumā ideāli būtu līdz tam nonākt, ka mēs viņu pēc tam katru dienu lietojam. Un, teiksim, ādu vajag pieredzināt pie tā. Tādēļ labāk sākt ar mazākiem procentiem, no sākuma 2-3 reizes nedēļā, un tad lēnām kāpināt, Tad sākums būtu arī gan C vitamīnam, gan retinolam abiem. Tu sāc 2-3 reizes nedēļā ar mazāko procentu, tad viņu uzaudzē līdz maksimumu, cik ir iespējams nopirkt bez receptēm. Un tad var lietot abus divus katru dienu, tad, kad tev rāda it kā skaitās pieradusi, vai katru dienu arī būs pa daudz? Principā var atkal, bet atkal ir ļoti uzmanīgi. Nav vienmēr uzreiz labākais, visaugstākais, Var atrast to formulu tieši, jo atkal var būt tā, ka tu kāpini, jau lietot tur pusgadu vairāk to retinolu uzkāpini, un tad tu jūti, ka tev tomēr pa daudz ir. Teiksim, var kādu ilgāku laiku tiešām palikt pie, piemēram, 0,6 labāk retinolu, pieņemsim kaut kādas labas firmas, kur tiešām tev nav lobīšanās, nav nekāda kairinājuma, un tas efekts ir labs. Un tad C vitamīnu, principā, C vitamīnu es teiktu tā, ka uz vasaru, viskarstākajiem tiem mēnešiem varētu arī noņemt nost, varbūt, Tieši rudens labāk periods, ziemas līdz pavasarim, pieņemsim, Vasarā, pieņemsim, to C vitamīnu varētu arī noņemt, jo atkal tāpat, ir aktīva tā saule, un ļoti daudz tomēr, neatjauno to SPF. Bet vasarā ir tieši, ka tā pigmentācija veidojas, un C vitamīns ir ar domu, ka viņš tev mazina to pigmentāciju. Tāpēc es lietoju. Bet ko tad man lietot, lai mazinātu to pigmentāciju? Bet retinols tieši tāpat palīdzēs arī ar ādas tonu, un tā, bet ja pēc sajūtām liekas, ka no C vitamīna, piemēram, ir kaut kāds noteikts produkts, ko tu lieto, un tev ir sajūta, ka no viņa tev ir, ritīgi paliek gaišāka ādas tons, tad to var arī pārlikt, teiksim, uz vakaru. Uz vakaru, un tad paņemt nost nedaudz to retinolu. Atkal, ja tu esi pārliecināts, ka tu tomēr iekļaujies tajā, ka tu atjauno SPF vai arī neesi visaktīvākajā, teiksim, dienas laikā saulē, vai arī vismaz, tu dodies, nezinu, ar bērniem uz jūrmali, un tu zini, ka tu šodien tur būsi visu laiku saulē, tad tajā dienā neliec to C vitamīnu, Okay. Tad tajā dienā labāk neliec.
Bet tas arī, ko man arī sievietes rakstīja, kad es, lūdzu, teicu, ka es runāšu kosmētiķi, ir šī tā pigmentācija, tā ir problēma, kas rodās jau ap konkrētu vecumu posmu. Vai pietiek tikai ar to, ja sevišķi tu saka, ka vasarā var paņemt nost to C vitamīnu tādā spilgtā izteiktā saulē, vai kaut kāds vēl speciāls produkts pirkt, kas it kā gaišina to ādu, jo es zinu, ka ir ļoti liels piedāvājums arī ar šādiem produktiem. Vai tie kaut ko dod, vai pietiek ar to retinolu tikai? Es saku, atkarīgs arī no tā, cik cilvēks pats reāli ir gatavs visu laiku, teiksim, darboties, cik daudz produktu viņš vēlas. Bet kopumā vasara, teiksim, tā pietiek 1-2 produktu, ko tu izmanto. Un svarīgākais ir tīri tas SPF, cepurs un, teiksim, pasargāt sevi no nevēlam, teiksim, iedeguma, kas veicina, jā. Jo super līdzekļus, kas super tādi balinoši, gaišinoši, aktīvi, ja, kas vēl tur ar koju skābi, jaunu skābes un viss tāds aktīvāks, ja, to mēs labāk uz rudeni. Uz rudeni, ja. Sanāk tā periods rudens, ziemas, pavasari ir tas periods, kad mēs maksimāli tā kā gaišinam ādu, kur mēs arī dodamies pie kosmetologa, mēs arī varbūt kaut kāds peeling, aktīvāks procedūras, ja varbūt IPL, teiksim, lāzers, jau kaut ko tādu, mēs ritīgi dabūjam smuku gaišu toni, tad mēs atjaunojam atkal, teiksim, ādas to balansu, lai viņš ir viss labi forši, un vasarā mēs maksimāli cenšamies, teiksim, izmantot SPF, mēģināt, teiksim, pasargāt no tās saules, lai nav tā nevēlamā pigmentācija, pēc iespējas jau var to cepuri. Un tad, piemēram, tas retinols pārsvarā paliek, jā, un C vitamīns, un tas ir pilnībā pietiekoši. Tu arī ieteiks kāds retinolu, ko tu iesaki konkrēts produkts? Retinolu, jā, teiksim. Atkal tas pats CeraVe, sākumam, kas iesāk, pieņemsim, ļoti labi. Tad esmu mēģinājis arī, un labs atsauks par Neutrogena, teiksim, būs. Retinols Medicaid ļoti labs, bet viņš ir dārgāks segments, jā, Medicaid ir ļoti labs, un tur arī ir 0,3, 0,6, 0,9, manuprāt, tur jāpastāst, teiksim, tad sākam ar to mazāko, jā. Ir arī, es linkus aizsūtījusi tādu kā budžetu, kas ir The Ordinary, tur ir 0,5 skvalēnā, bet viņam ir tā formula, tas skvalēns, viņš ir tāds ļoti eļļains, ne visiem var patikt, jā. Un tad ir arī otra formula viņam, kas ir vairāk, ne tik taukainas, teiksim, atzīmēja tos abus. Un Paula's Choice man laikam nav beidzās, bet, teiksim, jā, Paula's Choice ir arī ļoti labs retinols. Teiksim, jā, ar to jāuzmanās. Es ar šito es viņu lietoju, bet viņa ļoti ātri dabūt kaidinājumu. Viņš ir stiprs, tur ir C vitamīns un vēl viss kaut kas klāt. Tur ir, viņš ir stiprs, bet viņš ir labs, teiksim, man viņš ļoti patīk, bet es viņu, teiksim, es lietoju mazāku retinolu un tad kaut kādu mēnesi palietoju tieši to Paula's Choice. Man ļoti viņš patīk. Arī no Korejas kosmētikām esmu ņēmis retinolu un arī ar bačūlī un papildus, un šis, piemēram, man tieši ir zem acīm. Tur ir ļoti, ļoti maz procents zem acīm, jo zem acīm kairina ļoti, jā, un pārsvarā retinolu mēs neliekam, bet šis ir tieši domāts zem acīm, un viņš ir 0,1%, jo man, piemēram, ir diezgan melni tie loki, man ir ļoti plānāti, ļoti, un es gribu viņu censties, sabiezināt, cik vien maksimāli varas, teiksim, to acu zonu mēģinu. Pagaidi, retinolu tu var sabiezināt ādu, vai kas tas? Bišķiņ skaidrs, jā, jo viņš stimulē kolagēnu. Teiksim, kolagēns atbild vairāk par to blīvumu ādas, jā, un ar, teiksim, gadiem viņš paliek mazāk kolagēnu, viņš mazāk blīvs, jā. Elastīns ir ādas elasticitāte, jā. Spēja atgriezties, teiksim, arī tas pats tons un tā. Un tad retinols viņš stimulē kolagēnu. Tu pieminēji vēl vienu atslēgas vārdu, kas man arī ir aktuāls, tumšie loki. Jā. Kā tu vari gaišināt? Retinols ir viens no veidiem, kā gaišināt tumšos lokus? C vitamīns, teiksim, zaļā tēja, un ir tie, kas it kā stimulē un varētu pagaišināt, bet, realistiski, ja ir uz iekšu un ir tumši, viņi tāpat nebūs nekad super gaiši, vienkārši ir papildus jāmetrina tā zona. Zem acu zonā nav pori, teiksim, kas izdala sebumu, līdz ar to šī zona, tāpat kā kakls, tur vajadzētu stiprāk mitrināšanu. Var pastīties, lai sastāvā ir vairāk tur zaļā tēja, kaut kas nostimulē, teiksim, to pašu asinsritu un arī, kas stimulē to kolagēnu. Jā, bet... Tu tagad minēji, ka tu lieto atsevišķi speciāli zem acīm retinolu. Es esmu dzirdējis, ka īsti, var parasto krēmu arī likt apakšā, ka tas acu krēms ir tāds jau izvēles un naudas jautājums. Jā, tad tas noteikti ir, tas ir tāds dārgāks produkts mazākā burciņā.
Jā, ja mēs skatāmies sastāvu, vienkārši varbūt, ja uz vasaru mēs lietojam vieglākus produktus, sejai tīri, jā, tad zem acīm varbūt vajadzētu bišķiņ biezāks. Līdz ar to, principā, tu vari nopirkt labi anti-age līdzekli, kas ir domāts visai sejai, jā, un kur būs varbūt sastāvā atkal tie peptīdi, tur kolagēna stimulējoši kaut kāds arī tas pašs retinols vai kaut kāds C vitamīna gaišinošs, tur, nezinu, zaļā tēja, tur kofīns, jā. Un tad, principā, tu vari izmantot viņu zem acīm, jā, un arī kaklam. Un tas ir daudz izdevīgāk nekā šādi mazas varianti. Ļoti labi izstāst arī uzreiz produktu cena, jā. Ir dārgāk krēma arī tumīna, tu, piemēram, Ordinary, kas ir diezgan lēts, salīdzinoši ar pāriem produktiem, tad ir Paula's Choice, tas pats retinols maksā ap 60, 80 dolāri, jeb eiro tagad, tas, ko es pērku. Un retinolu tu var dabūt par kaut. Jā, un retinolu Ordinary tu var dabūt par 10-15 eiro. Kāpēc ir tā cena atšķirība? Tas nozīmē, ka Ordinary ir vājāks, tāpēc, ka viņš ir lētāks. Šajā ziņā, jā, Ordinary būs vājāks kopumā, jo viņam tīri tas sastāvs, jā. Un par ko mēs maksājam, teiksim, arī tas ir tāpat kā arī ar drēbēm, ar visu arī brands. Ļoti daudz, teiksim. Protams, ka ir kvalitāte, jo, ja mēs salīdzam kaut kāds gariņēru un kaut kāds drogus, teiksim, jāsaprot, ka pa, nezinu, 7 eiro, kur viņi tur sasola, ka tur būs lifting efekts, pigmentācija noies, kļūs 10 gadus jaunāks, tā un tā, nav realistiski, jā. Tādēļ, protams, jāskatās arī, ka realistiski, ka kaut kāds produkts, kas maksā 4-5 eiro, kas tur var būt iekšā, tas ir viens, un otrs ir, protams, ka brands. Teiksim, brands ļoti daudz ko nosaka. Tas, ko es esmu lasījusi arī, piemēram, kāpēc Ordinary, tad vēl tas Ink arī brands ir lētāks, jo viņi vienkārši nav sajaukuši kopā, tur ir tā tīrā viela, tāpēc pati par sevi tā tīrā viela nemaksā tik daudz, bet kāpēc dārgs produkts, ka tu sajauc kopā jau, kur sākās tā ķīmītē farmācijas kosmētikas kompānija, un tāpēc varbūt tas nenozīmē, ka Ordinary ir tā kā pilnīgs ūdens, un tur nekāda efekta nebūs, tur vienkārši tā tīrā ķīmiskā viela, tāpēc viņš ir lētāk nekā sajaut. Paula's Choice, kur ir C vitamīns un vēl kaut kāda jau sarežģītāka formula klāt. Viņi sākotnēji, jā, tas brands tieši vairāk sākotnēji uz tiem, teiksim, atsevišķiem produktiem, tādēļ viņam vairāk tie serumveidīgi, un tad tu vari miksēt, kas atkal ir it kā labi, bet ļoti daudz atkal cilvēki nevar saprast, ko tieši, viņi ir tik daudz tur, jā, ko tieši var kopā viens ar otru likt un kā saslāņot un tā. Tādēļ es no The Ordinary daudziem tā kā iesaku, īpaši man arī jaunāks klients, teiksim, kas meklē kaut budžeta variants, ka ļoti labi sākt, jā. Bet atkal vieglāk ir tomēr paņemt produktu kādu, tas pats Paula's Choice, kur jau ir bišķiņ vairāk, jau viss. Ir sajaukts. Jā. Bet tas, ko es gribēju pateikt, tas nenozīmē, ka Ordinary ir. Jā. Labi, mēs ejam uz priekšu, etanolu arī apskatījām, tad tiekam līdz krēmiem, ja? Noslēgums kopšanai. Jā, tur starpā var vēl niacimīdus, peptīdus un visu kaut ko, teiksim, jā, piemēram, par to var diezgan daudz runāt, jā, teiksim. Es vēl gribu daudz vēl ar citām tēmām ar tevi runāt, un mēs jau esam diezgan aizrunājušās. Ejam pie krēmiem, tad ejam pie procedūrām. Jā, tātad krēms, principā, teiksim, pirms menopauzes laikā jau vajadzētu būt tādam barojošākam, teiksim, jā, tāpēc, ka ādai trūkst tas mitrums, jāzūt, teiksim, tāpat elasticitāte, kolagēns, tad būtu ļoti svarīgi meklēt krēmus tādus kā, teiksim, kas būtu ar hialuronskābi, ceramīdiem, peptīdiem, teiksim, jā, varētu būt arī ar omega-3, omega-6 augstskābēm, aragāneļām un tāds jau biezāks konsistents, īpaši uz vakaru, jā, jo, ja mēs runājam pa dienu, mēs liekam to SPF, teiksim, ko C vitamīnu, serumu, kaut ko tādu un SPF, tad uz vakaru tad foršāk būtu, ja tas būtu kaut kas jau tāds barojošāks noslēgumā, īpaši, ja mēs pirms tam vēl to retinolu, piemēram, uzlikām, jā, tad ieteikt, piemēram, mazāk skatīties, lai būtu smaržvielas, kas kairināti, jā, varbūt kaut kādi tie silikoni, teiksim. Kurs krēms tiesaki? Vai ko tiesaki? Droši vien, ka nozīmē arī rādas tipam, es pieļauju, vai ne atkal, bet, tu teici, ka kopumā paliek tāda sausāka šajā vecuma posmā. Paliek sausāka, protams, jā, atkal, ja tomēr ir tā taukošanās, tad vairāk mēs varam arī pastīties uz krēmiem, kas ir ar sebumu regulēšanu, jā, teiksim. Ja ir, piemēram, rozācija, tad varbūt arī tie kas, teiksim, palīdz tiem asinsvadu stiprināt, jā, un nomierināt, teiksim, jā. Bet tādā ziņā, ka principā viņi ir barojošāki, un ir tai age līnijai, viņai pat konsistenci jau tāda ir biezāka, teiksim. Jā, no tā, ko es pati mēģināju tagad, un kas man patīk, ir tas Labrains.
Kas tas tāds ir izstāst? Kā to Tas ir firmu sauc? Labrains. Tas ir latviešu ražotāji. Nezinu tādu brandu. Jā, un viņš ir, teiksim, ļoti uz tur ķērbjiem, vairāk dabīgākām, tur nav izteikti smaržvielu daudz. Šī ir tieši tā anti-age, teiksim, līnija, kas viņiem arī ir. Un es viņu sāku tīri testēt, jo man ļoti daudz klienti tieši, kad ir arī vairāk rozācija, teiksim, kuparos sāk viņu izmantot un ļoti labs atsauksmes, un tad es uz sevīm ļoti daudz testēju. Teiksim, šobrīd, cik es viņu izmantoju, kādu mēnesi, pusotru, man viņš ļoti patīk. Un, ja kāds grib pamēģināt, tad es ieteiktu. To iesāku. Labi. Jā. Tad no tāda arī, redzi, es strādu vairāk tie, kas man ir, jo man ir āda jūtīga, jaunplāna. Jā. Man, piemēram, no tāda, ko var aptiekā, piemēram, urieši, jā. Viņš ir ļoti viegls konsistents, bet arī viņš to sarkanumu noņem un to, piemēram, man pametrina ļoti labi. Bet, ko tu iesaki klientiem, kuras ir vecumā vecāks nekā tu? Jā, atkal ļoti atkarībā no tā, teiksim, budžeta, jā, bet Paula's Choice ir, man daudz klientu Paula's Choice jāizmanto arī, jo es tā kā, piedāvājumu viņu pamēģināju. Tad ir, kas nedaudz, teiksim, dārgāka ir Filorga patīk, Eucerins patīk, ko var pastīties. Tagad, manuprāt, Eucerinam tieši ir jaunā arī age līnija. Bet tie krēmi arī ir savādāk, vai viņi tikai pieliek mārketinga dēļ to nosaukumu anti-aging? Kā tu tici tam, ka tur arī ir kaut kas tā kā, kas palīdzēs tieši konkrētā vecuma grupā? Jā, pēc sastāvu var skatīties. Tas pats Filorgai diezgan labs sastāvs tādā ziņā, ka tur ir diezgan arī aktīvo, kas tieši anti-agingam. Tās pašas omega, tur arī āļģu ekstrakti un vēl papildus, ko var redzēt, ka tas nav tukšs, nav tikai glicerīns, pieņemsim jaunu ūdens. Jā, bet tur tiešām arī uz to, teiksim, kolagēnu stimulēšanu, elastīnu, teiksim, jā, un arī pigmentācijai pieņemsim arī tie paši, kur vēl papildus var būt. Tie sastāvi. Cik daudz ar krēmiem un vispār kosmētikas līdzekļiem mēs varam mazināt grumbas, jo grumbas jau palielam tu nevari iznīcināt, viņas jau veidojās uz vecuma, uz zemes pievilkšanās spēks un viss, kas mainās mums hormonos, bet kāda ir tā kosmētikas līdzekļa nozīme, ko mēs ar tiem varam reāli izdarīt? Realistiski ir tā, ka ja sāk veidoties jau, teiksim, tad kosmētika viņu var palīdzēt noturēt to hidratācijas līmeni, to mitrumu ādā, to elastīgumu, to atjaunošanās, līdz ar to tās krūmas var būt ne tik dziļas. Viņas var būt ne tik uzkrītošas, bet viņas tāpat ar laiku, teiksim, parādīsies, jo, teiksim, mēs smaidam, kustamies un tā visa mīmika aktivizējas, ja tomēr kolagēns sarūk, viņi mazāk ir un viņi paliek izteiktāk. Līdz ar to, protams, ka, pilnībā uzsverējot kremu, ka pāries vai kaut kas atjaunosies, tā nebūs. Vienkārši, ja to ilgtermiņā visu laiku darot, tas būs krietni mazāk redzams nekā, ja tu to nedarīsi. Vispār nedarīsi, ja? Jā, bet tur ir jau tālāk citas metodas, kas ir, piemēram, botoks. Par to es runāšu nākamajā reizē, atradīšu ārstu, kurš taisa botoks. Aiziem pie procedūrām. Mēs arī izgājām caur tai kosmētikai, tai rutīnai, cik bieži un ko lietot. Konkrēts vēl kādas lietas, ko arī vēl pats ar mājās darīt. Es domāju, man te ir LED lampas, joga, sejas joga. Sākam varbūt ar LED lampām, jo šobrīd jūt, ka tas ir kaut kas, vismaz manā burbulī par to daudz runā. Man ir kā piemērs, tā nav ļoti laba LED lampa. Es tā kā ieteikumā 2 lampas, kuras, piemēram, man pašai patīk, bet pirmā lampa, kur es biju pamēģināta, ir šāda tipa. Tas ir lampas, kur, teiksim, ir tās gaismas un pārsvarā tās sarkanā gaisma terapija, kas ir jau pierādīts, ka viņi stimulē tev kolagēnu. Un es esmu ļoti par tām. Un, ja realistiski man jautā, ko varētu mājās vēl darīt ekstra, kas ir realistiski, tad tās ir tās lampas. Jo ļoti bieži tomēr tās masāžas mājās vai kaut kas, tam nepietiek laika un tu nevar būt konstants. Un tad šis ir tas, ko tu varētu savā rutīnā, piemēram, pirms miega tiešām apgulies gultā un uzslēdz tās 10 minūtes pasēd ar to lampu. Un viņi tiešām ir pierādīta efektivitāte, ka, teiksim, kolagēna stimulācija notiek, jā, un tieši tāpat viņa uzlabo ādas tonus izskatu. Tagad tas ir 10 minūtes, jā? Tas ir jābūt regulāri? Cik ilgi, cik gari, jā?
Tas, kuram ražotājiem tur ir atkarībā no tā, teiksim, cik jaudīgas tās lampas ir, un viņi parasti to parāda, teiksim, 30, 40, manuprāt, tur bija kaut kāds tā ir tā norma, bet vidēji 10, 15 minūtes ir. Minimāli vajadzētu kaut kādas parasti ir 4-5 reizes nedēļā. Jā. Ideāli jau var katru dienu. Un tas ir ilgstoši mēnešiem jādara, lai būtu rezultāts? Principā, jā. Visu laiku, visu mūžu, jā. Principā tas to vajadzētu tādā kā rutīnā, ka pirms miega, piemēram, citi tur pameditē, mēs, piemēram, uzliekam to masku un tur paguļam, paklausamies, vai tiešām meditāciju vai kaut kā tās 10 minūtes, jā. Jo tas efekts viņš būs, kā neizmanto, viņš nav. Tas tāpat, es saku, tā kā trenažieru zālē. Tu vari iet gadiem darīt, un tad tu izlaid mēnesi 2, un viss atkal sāk gravitācija šļupt uz leju, un tieši tāpat ar tām lampām. Es tev aizsūtīju linku arī ar to pašu, ko es citēju laiku savu kosmētiķu Linda, ko viņa ir uztaisījusi apskatu ar lampām Instagramā. Jā, varbūt, kuru tad lampu pirkt? Es domāju, tas nedrošiem būs šausmīgi liels piedāvājums. Jā, tās ir tās, kuras es piemēram, savu kabinetā celumā. Tas ir tāds vairāk kā panelis, viņu var arī izmantot visu kaut kur citur, jā, teiksim, viņš tās lokās, bet viņš ir diezgan patārgs, manuprāt, tur bija 1800. Nē, es domāju, ka to sievietes mājā nevarēs atļauties daudzas. Bet no mājas, teiksim, tādas, kas realistiski, bet jāsaprot, ka 80-60 eiro nebūs tā maska, jā. Realistiski tās maskas ir no 300 un uz augšu. Līdz ar to, ko es reāli skatījos, kas ir labs, tā, manuprāt, bija Omnilux maskas. Viņa ir krietni patīkamāka kā šī, jo viņa ir mīkstāka, viņu te vienkārši aizlīmē ciet, un viņa apkalē 300 ar kaut ko eiro bija. Labi, paldies tev. Kas vēl ir? Sejas pašmasāža, ja? Tā arī saprotu ir labi rezultāti Instagramā. Ir sejas pašmasāžas, ko jūs parādīt gan ar rullīšiem, gan ar, teiksim, gošā akmeņiem un tā tālāk. Kopumā ļoti labi, īpaši ir tūskains tips, teiksim, tas ļoti var palīdzēt, ja to pašu no rīta tūsku noņemt nost, teiksim, tie paši goši akmeņi, tikai atkal viņiem ir ļoti svarīgi, pirmkārt, ne pa savu sādu, bet lai ir produkts, uz kā slīdēt, un tad ir ļoti svarīgi pastīties pareizu tehniku, lai nav tā, ka mēs atkal pārstiepam, pārvelkam kaut ko, lai netraumētu kapilārus, asinsvadus, ja, teiksim, tam jābūt pareizai tehnikai. Un, teiksim, bet kā drenāžas variants, tas ir ļoti labs atkal, lai viņš baigi tās krunciņas izlīdzinās, bet viņš, teiksim, uzlabos asinsriti, atkal labāk sejas tonis, ja, izdrenēs to tūsku, ja, un, sliktāk noteikti nebūs. Teiksim. Ir dažādi šādi, tā kā tie paši rullīši, kos var arī ļoti labi kos var uz maskām izmantot. Kopumā tas vairāk ir asins stimulācija, teiksim, atkal skābekļa piegādē, un tas viss tikai nāk par labi. Ja to var tādā rutīnā ieviest, tad, protams, vislabākais efekts ir no rīta to. Es droši vien, ja ir interesi, varēšu arī atstāt cilvēku, kas nodarbojas vairāk ar sejas pašmasāžu, teiksim, tehnikām, kur arī variants arī ieteipot uz nakti, pieņemsim, teipošana ir tāda, sejas teipošana arī, un ir pat tās fitness. Traunīs. Sejas fitness arī, tur meitene arī to tājas. Es ar viņu nenodarbojos, teiksim, manas savs skatījums, bet es pieļauju, ka īpaši tūskainām ādām, teiksim, tam deformācijas tipam, tas varētu labi palīdzēt. Tu pieminēji teipošanu, es ar to sastrītu saucamos tā kā tu uzlīmē tā kā speciālos plāksterus, ja, kas arī uz naktas redz, ka sieviete dzer kā izlīdzināt krunkas. Jā. Šādi sanāk teipiņi. Atkal viņa nenoņems krunciņas. Nevar, ja ir ādi jau te noslīdēs viss, jā, karājas realistiski runājot. Es kosmetologs varu to anti-age liftingu šādi pievilkt. Ja tur realistiski ir, plastiskais ķirurgs, ja ir ritīgi, te viss nokrājas. Bet vai viņš noņems to tūsku, un vai būs tā, ka no rīta pamodīsies un vizuāli iztīsies foršāk? Jā. Bet vienkārši tas ir jādara katru dienu. Tātad katru vakaru mēs iemācāmies, ir speciālisti arī atstāšu linku, jo no šiem teipiem ir tā, ka ir teipi, kas ķermenim domāt, un viņas neieteikt uz ādas likt, jo, ja viņas uzliek, pēc tam noņemot nost tā līme, kas šeit ir, jā, viņi var kairināt. Un īpaši pirms menopauzes, ja laikā
varētu pēc tam ar sarkaniem pleķiem staigāt. Tur ir speciāli, piemēram, šī cietiena domās tieši šajā, jo tur ir tas līme ir ļoti hipoalerģiska un ļoti maiga, kas ir šajā pusē. Un tur vajadzētu arī ļoti pareizi tehniku, lai nebūtu pirmkārt, ka jūs pārvelkat, to visu ādu un pareizi tehnika ir ļoti svarīga. Un tas ir jādara ikdienā, tas ir efekts tikai tad, kad tu to ikdienā visu laiku dari. No ieteikumiem, kas vēl varētu palīdzēt, ko ļoti vienkārši un vispār bezmaksas, tas ir iemācīties uz muguras gulēt. Arī, kas daudz Jā, labāk. par šo es redzu, ka tev nav tās krunks, ja tu guli uz sānu un seja ir iespiestas pilvenā, bet es pie sevis domāju, vai tas ir veselīgi tīri no fizioloģiskā, jo savukārt, kad runā par ķermeņa pozu, man liekas, ka gulēt uz muguras, es vienmēr par šo esmu domājusi, ka uz muguras, taču man liekas, ka neiesaka fizio. Labi, varbūt es tagad izdomāju gulēt. Nē, neiesaka gan uz sānu, saka, ka nospiež vienu, gan uz tā, bet pirmkārt šobrīd ir arī spilveņi, kas ir speciāli sānas gulēšanai, arī kas ar tiem, teiksim, speciāliem, kad var uz sāni, ja. Bet, tīri, ja mēs runājam uz anti-age, tad, protams, uz muguras guļot ir vislabākais efekts, jo, tev vismaz 8-6 stundas āda šādi ir. Tā kā nevis, ka tu kaut kā viņu noguli un pēc tam ir, teiksim, ar laiku tāpat var redzēt, kur jau tu esi gulējis, un arī, piemēram, pie manīm kabinetā sievietes 35+, es principā redzu, uz kuras puses viņi guļ. Teiksim, es varu, Tu vari pat uz muguras nogulēt visu nakti? Tas mēģinājis? Nopietni, tu guli uz muguras, ja? Un bez spilvena. Bez spilvena? Kāds ir iespējams? Un bez spilvena. Pilnīgi mierīgi, un es tiešām jūtos labi, un es atceros bērnībā kādreiz pat uz grīdas vai kaut kā tādu gulējām, un bija, es neiztēlojos, ka man klients stāsta, ka viņi ar seju spilvenā guļ, es neiztēlojos vispār, kāds ir iespējams. Apbrīnojami. Es uz muguras, un... Jā. Labi, vēl jautājums ir tipiskais, kas arī ir, ne tikai jebkurā vecumā, man liekas, ir izteiktā tūska no rīta. Bez tā, ka tu ar ledus gabaliņi, tur tējas, saldētiem gabaliņiem, ir kaut kas arī tāds efektīvāks, kur atkal skrienoši cilvēki var izmantot no rīta. Jā, sākotnēji ieteikšu nekad nelietot ledus gabalu pa taisno uz sejas, jo atkal tas, kas notiek arī kopumā, mums visiem ir tā rozācija, kuparoza, un uz seju likt pa taisno ledus gabalu ir ļoti kairinoši, un kapilāriem galīgi nenāk par labu, līdz ar to šādi noteikti neiesaku. Tad jau labāk paņemt kaut kādas maskas, teiksim, kas ir atvēsinošās, drenējošās, vai arī vienkārši tāpat izmasēt pašai to pašu seju. Un ir pat tās tehnikas, kad arī pastāvēt un pa pēdām pasist, teiksim, vai pat uz vietas paskriet, lai, teiksim, tāpat līmfa ātrāk, sāk iekustēties un, teiksim, tā tūska noiet, Bet primārais, kas man klientiem tieši, kas jau ir 40+, viņi atnāk, viņiem tas deformacionālais, teiksim, deformācijas tips ar sejas sādē, smaga seja, teiksim, tūskaina un viss. Bet pirmais, ko es ar viņiem runāju, vienmēr, ka tur ir uzturs. Uzturs ir ļoti jāpadomā par to, ka mēs dzeram pirmajā dienas pusē vairāk. Mēs izdaram to daudzumu, kas ir nepieciešams, un tad pēc 6:00 mēs vairs nedzeram, tur neatnākam no darba un pēkšņi atceries, neesmu dzēris visu dienu, un pēkšņi 1,5 litru izdzerjā. Vai arī kā ļoti daudziem, ka viņi skatās filmu vakarā un tur litru tēņas sadzerjā, vai kāds man vēl tūskaina klienta bija, viņa kāds viņas tur tās zupas ķīnieši, kas ir ar sojas mērcēm, visu no sāli. Un viņi stāst, un viņi man stāst, ka viņi tā pamost, viņi iztūskāna, un tad man tāds, loģiski, mēs samazinām, teiksim, sāles patēriņu, uz vakaru mēs neēdam neko izteikti sāļu, mēs piedomājam pie tā, jo tas tiešām palīdzēs, tas viennozīmīgi palīdzēs, un tad nebūs jāceļās ar to nenormālo tūsku, teiksim, pie tā galvenais piedomāt, un tad papildus, teiksim, masāžu, šīs pašas gošāti, rullīši, teiksim, tās atvēsinošās maskas, tas ir tas, kas varētu palīdzēt, bet ledu pat taisno neliekam. Kad man ir galīgākā krīzes uzliek tos pačus, es arī nopirku pirmoreiz tievē, tikai tiek apakšā zem acīm, bet es vienreiz bielkus Instagramā, uzliek tos pačus un arī braucu 6:00 no rīta uz darbu, un tad man norādīja vairākas sievietes, ka nedrīkst staigāt, ja tev ir tie pači, jo tad viņš vēl vairāk savalko to jūtīgo ādu. Tas tā tiešām ir?
Nevar pa daudz, ir noteikts laiks, kurš tur ir atzīmēts, piemēram, 10, 5, 7 minūtes, un tā arī jāsteigā, ja? Jo nevar pa daudz. Bet staigāt drīkst, jo tā doma bija, ka ir jāguļ, nedrīkst staigāt, jo ja tu esi tā kā vertikālā stāvoklī, tad viņš vēl vairāk kaut kā novalk to ādu. Nu, skaitās, jo realistiski runājot, skaitās tā, ka, ja mēs uzliekam, protams, ka gravitācija, ka viņš nedaudz, tā kā to visu pavelk uz leju. Pavelk uz leju. Ideāli, protams, gulēt, bet, dzīvē, nesnāk viss tas, jā, un īstenībā ar tiem pačiem tad ir tā, galvenais viņas nestaigāt, piemēram, kā citu tur uzliek 2 stundas, jā, jo tas tikai sliktāk var padarīt, un viņus var, respektīvi, leduskapī turēt un tad uzlikt, jo viņi pārsvarā, ja tie, teiksim, tie hidrogēni tādi, teiksim, lielveidīgie, jā, tad viņi nebūs tā kā ledus, kad pat taisnot varētu apsaldēt, teiksim, un tad kā tūskas noņemšanai kaut kas tāds, teiksim, jā. Es arī pieliku klāt, tagad ir Medicab un citi mājas, teiksim, aparāti, kas arī var, mājās, ja cilvēks grib tiešām un viņam ir enerģija uz to, tad šobrīd populāri ir, pieņemsim, Medicab ierīts, kas ir gan EMS, teiksim, ar viņš stimulē, teiksim, darbību muskuļi, jā, tad var saturnēt, tad tur ir, teiksim, arī ievadīšana, ja kaut kādu masku vai serumu, ko var dziļāk ievadīt, un tur ir pat teiksim, ir adatoterapija, kas ir dermapen, teiksim, frakcionātā tāds tā kā adatiņas satura, ja. Es tās mājās neiesaku, ne rollerus, neko tādu, bet ir tieši, teiksim, elektriskais tāds aparāts, kurš līdzīgi funkciju veids. Tad tu neiesaki to tā saucamo microneedling, ja, kas ir mikroadats. Tas ir tas, ko tu neiesaki. Jā, neiesaku. Es neiesaku, tāpēc, ka atkal tur ir lielāks risks iekaisumiem, ka kaut ko ievazās iekšā. It kā viņš ir daudz labāks kā rolleris. Agrāk bija ļoti populārs rolleris, tā kā rullīts, kur arī daudz attiņas un tu braukā. Es viņu vispār neizmantoju arī savā praksē un neiesaku, jo, teiksim, viņš, kad tu ved, viņš braukā un viņš uzar to ādu. Bet, teiksim, mēs darba kabinetā strādājam ar tādiem, teiksim, kadričiem, kurus tu ieliec, un tad viņš mehāniski taisa tos caurumiņus. Un te katrā, teiksim, adatiņas tur no 42, 36, 20 tur adatiņas, jā. Un viņš ir, teiksim, daudz labāks, jo tu viņu izmet ārā, jā. Bet ir arī ļoti svarīgi pēc tam tā kopšanas periods, un ir arī jāsaprot, cik dziļi var strādāt, jā, jo šī ādā pacīm ir maigāka, var atkal asinsvadus, teiksim, traumēt, un pēc tam tev tieši pēc tam būs atkal jāiet uz lāzeriem, teiksim, ņemt nost to visu. Līdz ar to tur ir diezgan daudz riski, un es neiesaku šādu, jo tas tāds invazīvāks, labāk tad ar to elektro, kas šobrīd modē tādiem, teiksim, aparātiņiem, kas taisa līdzīgi efekti. Kas ir biežākās kļūdas, ko tavs klients pieļauj? Kad tu redzi, ka viņas atnāk atkal konkrētajā vecuma posmā, ne 25? Ir klienti, bija kliente, meita atsūtīja savu māmu, un ļoti traka pigmentācija, un jāsaprot, ka pigmentācija nav tikai estētiska, teiksim, jā, bet tu ieraugi to seju, tu saproti, cik ļoti tā bija pakļauta uz saulē, un cik liels risks atkal ir gan uz vēža, gan, teiksim, ka tiešām tādā ziņā tu redz, ka cilvēks tiešām vispār nav tā kā aizsargājis savu ādu no saules. Un tad tie ir tie cilvēki, kur nekad neko nav darījuši, teiksim. Un lielākā, teiksim, kļūda, ko es uzskatu, ka vispār nav ne mājas kaut kādas kopšanas, ne kaut kādas preventīvas, teiksim, jā, metodas un atnākt pie manīm, teiksim, protams, vienmēr labāk sākt vienalga kad, bet sākt. Bet es vienmēr ceru, ka jau šo vecumu, teiksim, pēc 35 jau tomēr ir tā mājas kopšana rutīna kaut kāda. Biežākās kļūdas ir micelāro neņemšana nost, teiksim, tāpat produktu, ko es rādīju, šī produkta nemazgāšana nost, atstāšana, jā, un ir bijuši tā, ka pēc 8 mēnešiem klients atnāk, viņam sejas vienkārši var redzēt, ka, teiksim, ir vienkārši sabojāta virsējā kārta, viss ir mazās pumpiņās, viņi nesaprot, kas notiek, ka tāds jūt kā alerģijas reakcija, tad mēs runājam to bāzi, ko viņi dara, un es sāku saprast, ka viņi izmanto šo tā kā pilnvērtīgu attīrīšanu, un viņi atstāja arī kā toniku. Pēc tam viņi vēlreiz ar tīru sausu, ne sausu, bet tīru vēlreiz vatīt pārbrauc un atstāja un iet gulēt. Tad pa virsu liek krēmu ar šī tāda bāzi, teiksim. Tā tie paši ledus gabaliņa likšana pie, teiksim, ādas. Es arī nezināju, tu vienmēr saka ledus vai augstās karotes, ko iesaka likt klāt. Nē, es ļoti neieteiktu, jo tas ļoti arī, teiksim, kapilārs mūsu sasniedzētas traumē. Kas ir... Jā.
Jā, piedod. Kas ir lietas, kas strādā? Vai kas, ko klients ir sapratuši, vai kas ir iecienīts, un tas nav tikai mīts, kas tiešām arī strādā? Nu, pareizi mājas kopšana, kas ir mājās bāze. Nu, pie maniem kabinetā visbiežākais ir, teiksim, tās pašas skābes, pīlingi, ar kuriem mēs atkal maksimāli atjaunojam ādu, un tad tur ir tie redzamie efekti, pieņemsim, atkal klienti jau pēc menopauzes perioda, viņai aktīvi bija tiešām tā pigmentācija, viss plakstiņš tāds tumšs, un kad mēs pilnībā noņēmām, un tad to viss redz, tad tas tāds acīm redzamākais. Šobrīd arī, jā. Saki. Šobrīd arī, nu, teiksim, populāri tā pati biorealizācija, teiksim, mezoterapija, kuru vairāk. Tad varbūt arī pārējām, bet šīs ir jau kabineta procedūras. Ejam pēdējā sadaļā. Kas ir tās kabineta procedūras, ko vēl var veikt, profesionāļi kā tu? Nu, teiksim, es strādāju vairāk ar ādas tekstūru, ādas kvalitāti, ja? Un tās ir skābes jau, teiksim, stiprākas, ko es pieņemsim. Nu, es neiesaku izteikti mājās taisīt tādus agresīvus pīlingus, ja, pie kaut kur var dabūt, piemēram, tos pašus produktus, ja, vai arī tam pašam te ordinerī, tas sarkanais pīlings, kas ļoti populārs, ja, es neiesaku, jo atkal ar viņu var uztaisīt ļoti daudz citas problēmas. Un tad es un kosmētiķi kopumā ir tās skābes aktīvākās, tādas, kuras loba jau, vai arī strādā ar pigmentāciju, atkal ar, teiksim, kolagēns, atkarībā kāda situācija, kas ir nepieciešams. Tad mans iemīļotākais ir tomēr dermapens, šis, teiksim, frakcionētākas ir. Bet Latvijā nav izteikti iemīlējuši klienti to, vismaz mana, es skatos pēc sevīm. Un kāpēc tas ir sāpīgs? Tas ir sāpīgs? Tās adatiņas sāp? Jā, ir nepatīkami, teiksim, sākotnēji, ja iesāp, tur var mazāku līmeni, ne tik dziļi, tad tas nav tik sāpīgi, ja? Bet, protams, ka nav arī tāda efekta uzreiz, ja? Un cilvēki ir ļoti pieraduši, viņi grib, ka viņi tomēr ir samaksā naudiņu, ka viņi grib, ka viņi uztais un ka viņi uzreiz redz un tā. Un, diemžēl tas tā, nestrādā, tas ir tāds ieguldījums, ka ar laiku tur vairākas procedūras ir nepieciešams, lai būtu redzams efekts. Tāpat arī tai pašai biorealizācijai ļoti daudz, kas tā kā uztais un viņi viļās, jo viņi tā kā neierauga uzreiz to efektu. Un tad citreiz pat man klienti vai vienkārši kādreiz man uzrakst kāds, ka gribas procedūru, bet man interesē, kas ir labāks, botoks vai biorealizācija. Ka es sāku saprast, ka pat daudz cilvēku neatšķir tā kā tās procedūras, kas ir kas, un tad tās ekspektācijas ir, ka tu samaksā to naudiņu, tev gribās uzreiz redzēt wow efektu, bet viņi nav tādi, jo tur ir vajadzīgs laiks. Kas ir biorevitalizācija? Man arī, kad lūdzu, lai Instagramā sasūt jautājumus, man arī raksta viena sieviete, ja kā 2 reizes uztaisīja, bet neredzēja rezultātu par to cenu. Kas ir biorevitalizācija, kad tu vari gaidīt kādu rezultātu? Tātad biorevitalizācija ir ādas dziļāka mitrināšana, jā, teiksim, ka mēs uzreiz iekšā ievadam to preparātu dziļāk, un mēs nostiprinām kolagēnu un elastīnu. Un tas ir ļoti interesanti, jo tā ir, ka daudz klientu, pirmkārt, tur ir arī atkarīgs no tā, kādu produktu ievada, jā, jo ir jāatrod. Piedod, kā tu ievadi, tas ir ar injekciju vai kā bija tā ievadīšana? Tā ir injekcijas, jā, ar špicas palīdzību, teiksim, mazu adadiņu apdali. Ir vairākas tehnikas, kā ir gan ar tādām pāpuliņām, kas, teiksim, pēc tam saka, ka pēc avatara izskatās, jā, ka viss tādās līnijās uztaisīts un punktiņos, jā. Ir arī, kad taisa vairāk, ko, ja, piemēram, klients nevar izteikti paciest to, tad tā ir tādās kā lielākās būlās, teiksim, vairākos punktos, vienkārši lielāk to preparātu daudzumu. Tātad biorealizācija ir tā hialuronskābe, kas piesaista ūdeni. Tātad mēs ieliekam tur molekulu, kas tur stēž rupināt, un viņi piesaista ūdeni. Un, teiksim, viņi pabaro atkal nostulē kolagēnu un elastīnu. Atkal ļoti uzgaļnēm tipam, ja deformacionālām, teiksim, nepatīk tas vispār, jo viņi pēc tam nedēļu izskatās, viņi saka, ka briesmīgi, tas ir kaut kas briesmīgs un viss, jo viņi tiešām visi ir uzgaļni pēc tam, un viņi saka, kam, es izskatos tikai sliktāk. Bet īstenībā tas preparāts arī izdarīja to, kas viņam bija jāizdara, viņš pabaroja to visu. Tādēļ tur ir citas vēl opcijas, bet kopumā sākotnējā tā biorealizante īpašība ir, ka viņš mitrina. Tur šobrīd var arī papildus vēl arī tur būt klāt jau kaut kāda arī gan peptīdi, gan, teiksim, papildus jau vielas, arī, teiksim, vitamīni, kas vēl var palīdzēt, ka viņi nav tikai tīra hialuronskābe. Bieži saka, tie cilvēki sajūtās tūskaināk vai izskatās pat tūskaināk, tad ir kaut kā cilvēku grupa, kuriem to nevajag darīt, lai viņiem, ja mērķis jau ir būt smukiem, nevis tūskainākiem.
Jā, nu ir tie, kuriem tiešām ļoti nepatīk. Man pašai draudzene arī mēs taisījām, un viņa dienas 6 bija ļoti nepatīk, kā izstās. Un tad ir cita varianta, kā piemēram polinukleītīdi, kas, jā, teiksim, tur vairs nav tādas hialuronskābes daudzumu, lai būtu tās tūski. Jā. Ir arī mezoterapija, kas ir vairāk tā kā vitamīnu kokteļi ievadīšana iekšā, jā, un tad arī nav tās tūskainības. Tad tie ir bišķiņi citādāk veidi, bet viņi arī stimulē to kolagēnu elastīnu. Bet kurš tad būtu, kur tad izvēlēties no šī? Ja sieviete, piemēram, grib tomēr pamēģināt kaut ko no šīm ārpus mājas, ko tu darīt, tā kā šajā gadījumā sapratu, tas ir injekcijas, kā tad saprast, kuru paņemt? To nevajadzētu viņai saprast, to vajadzētu vairāk tam speciālistam, redzot to tipu, bet ko tu ieteiksi? Un es uzskatu vispār kopumā, es uzskatu, ka viss kopā ir labi. Nu, teiksim, ka visu vajadzētu, teiksim, jo biorelitizācija viņu vairāk uz to mitrināšanu, kas pabaro to ādu, un tad, piemēram, mezoterapija ir vairāk arī mēs varam pielāgot, ja ir, piemēram, arī kaut kāda tur pārāk liela pigmentācija, ka mēs varam ar to pastrādāt, mēs tad varam atrast mezoterapijas kokteļus, kas vairāk ar to strādās. Ja ir, piemēram, vājāk, teiksim, kapilāri, tad ir noteikti preparāti, kas ir kapilāriem. Pamatā tīri, ja ar ko sākt, tad ātras mitrināšana. Jā, teiksim, tas ir tā biorevitalizācija. Jā, biorevitalizācija, bet atkal, ja tu esi ļoti tūskains, to apzinājies, tad ļoti labs variants būtu kā polinukleītīdi. Okay. Bet tā biorevitalizācija, cik viņa vidēji maksā, un tur šeit vajag vairākas reizes, tas ir kurs, ja es saprotu, tas nav vienreizējs pasākums. Tas ir kurs, un, teiksim, vidēji no 120 līdz 180, 200 eiro. Ir kurs vai viena reize? Vienreiz, jā. Aptuveni seja kakls. Un kurs ir cik reizes tev vajadzētu uztaisīt tādu? 3-4. Atkal atkarībā, bet 40 plus kaut kāds 4 reizes noteikti vajadzētu. Un atkal ir jāatcerās, ka ir ļoti svarīgi saprast, teiksim, ko tu sagaidi no tā. Ja tu sagaidi, ka uztaisīs biorelitizāciju un tu uzreiz tā mainīsies, ka tev viss nebūs pilnīgi neviens krūmciņas vai ko tā, tā līdz galam nebūs, ja tā ir tiešām dziļāka audu mitrināšana. Ja? Tas strādā iekšpusē. Tas ir tieši tāpat, kā pieņemsim. Mēs lietojam vitamīnus. Ja tev nav izteikti deficīti, vai arī pat, ja ir tāds deficīts, tu lieto kādu laiku, tu neredz uzreiz tādu efektu. Tas ir preventīvi, teiksim, procedūra, kas vienkārši tev palīdzēs to kolagēnu elastīnu līmeni noturēt tāds, kāds viņš tev tagad ir. Lai uz nākotni viņš nekristos šādi, bet tu viņu turēt. Jo, diemžēl, kosmetoloģijā nevar būt tā, ka pieņemsim, tu esi pazaudējis to kolagēnu līmeni līdz šitam, un ka tu vari pēkšņi paņemt un atgriezt atpakaļ. Nē, viss, ko kosmetoloģijā plus mīnus tu vari, tas ir uzturēt to, kas šobrīd ir, lai viņš ilgāk ir tāds. Tad es pieļauju, ka šis nebūs vairs tavs lauks, bet tas, kur tu reāli varbūt vari uzreiz ieraudzīt to rezultātu, ir jau tas pats botoks vai filleri, vai ne? Jā. Jo šis ir tāds, ka tu vēl tā kā profilaktiski un tur pabaro, un kas varbūt nebūs uzreiz un nākamo dienu āda spīd, bet fillers, es saprotu, ir tas, kur tu vari uzreiz redzēt to. Teiksim, labi speciālisti, pieņemsim, arī ir bijuši tādu gadījumu, kad es klientus sūtu, nevis sūtu, bet mēs runājam godīgi, un es vienmēr apvaicos, vai klients ir par botoks, pret botoks, jo ir viena, kas vispār ne par injekcijām, jā, un par to negrib dzirdēt. Ir kas, jā, mēs, piemēram, runājam par to, un ir bijuši tādi gadījumi, kad man atsūta klienti pirms botoks uztaisīt pirmkārt pīlingu, un otrs, teiksim, samitrināt tādu, ja, jo tas ir ļoti svarīgi. Bet botoks viennozīmīgi un fillers, viņš ir tūlītais efekts. Jā, jo botoksu injicējot, paiet 2 nedēļas, tur itīgi redz, ka tev piemēram uzvedas tiek pacelts, jā, ka vairāk nav tās krumciņas mīmiskās darbība, jā, ka var uzlabot arī līniju, teiksim, jā, sejas ovālu līniju un tā. Un fillers vispār ir tūlītais efekts. Tu saliec iekšā un ir. Filleram atkal ir diezgan daudz negatīvu, teiksim, jā, kuri atkal tūskainajam tipam varētu nederēt un tā. Bet tam ir vieta būt, teiksim, un labs speciālists nedaudz ievadot noteiktās zonās filleru var būt ļoti labu rezultātu. Bet tas, ka tev ir fillers vai botoks, tas nenozīmē, ka tev nav vajadzīga biorelitizācija un mezoterapija, diemžēl, jo ir tā, ka tev var būt ideāli gluda āda, tāpēc, ka tu uztaisīji botoks, tu smaidi, tev nav super krūnciņas, viss, bet ādas tekstūra kvalitāte tev ir slikta. Un tomēr ādai jābūt savāktai, teiksim, jā. Viņai jābūt tekstūrai skaistai, jābūt arī tam pašam vienmērīgam ādas tonim, jo, teiksim, tas
novecinošanās tomēr arī norit ar to, kādas tekstūra tons pasliktinās, teiksim, tie paši kapilāri. Ja? Tādēļ es kopumā esmu par to, ka viss jāizmanto. Ja? Es ļoti daudz klientus sūtu arī, kad es redzu, mēs uztaisam pīlīngus, pacīnamies ar pigmentāciju, visu, un es redzu, ka viss ziemam vajag tagad aktīvu laiku, un es sūtu pie dermatologiem uz asinsvadu noņemšanu, ja? Jo mums klimats, dzīvesveids, viss lielākai daļai ir, teiksim, kuperoze. Un tātad es vienmēr sūtu pie dermatologiem uz lāzeriem, ja? Un es uzskatu, teiksim, ka ja ir iespēja, teiksim, ir labi izmantot visu. Tad varbūt tāds pilnvērtīgs rezultāts. Mēs ļoti daudz kaut ko izrunājam, bet tāds īsais kopsavilkums, kas neko nemaksā, bet kas prasa laiku, ir miegs, laba pārtika un fiziskās aktivitātes. Un man nesen arī viena sakotāja Instagram rakstīja, ka būtu agrāk zinājis, es regulāri sportošu, cik man ļoti uzlabosies sejas āda. Es neizdomāju šo, man sieviete, tā kā tas ir viens. Nākamais, ko mēs darām. Uzlabojās, viss apasiņojās. Tad nākamais ir tas, ko tu vari darīt mājās, ir tāda pilnīgi pamatkopšana, pareizu attīrīšana, C vitamīns, retinols, mitrinošs krēms, barojošs krēms, droši vien jau uz kaut kādu vecāku laika posmu. Un tad ir tās aparati, ko tie pie kosmētiķā vai kabineta procedūrām, un tad var izvēlēties jau šo. Un tad nākamajos sarunās, kā es jau minēju, es gribu runāt vairāk par botoksu un plastisko ķirurģiju, ja gribu izvēlēties, jo es arī citēs neesmu ne pret ko, man tikai princips ir, lai dabiski izskatās. Bet to var visu dabiski, ja teiksim, labs speciālists, tad visu to izmantojot, var ļoti dabiski labu rezultātu. Jā, un nobeigumā, kas ir tas, ko tu pati bez kura kosmētikas produktu tu nevar iztikt vai kaut kādas procedūras? Ja tev būtu tagad jānomet un jāatstāja kaut kā tie galvenākie, kas tev ir tie galvenie? Var vairāks, jā. Es varu godīgi pateikt, nekad dzīvē man nav bijis tā, ka es gulētu ar kosmētiku. Nekad. Es pilnīgi no bērnības esmu kaut kā mamma ielicināja vai kas. Tādēļ kosmētikas nomazgāšana un noņemšana ir tāda, bāzi, jā. Un šobrīd laikam SPF. Teiksim, ja no krēmiem, serumiem visu, ko es varu pateikt SPF, tāpēc, ka man pēc bērniņa dzimšanas parādījās izteikti pigmentācija, un es katru rudeni, teiksim, ziemas laiku visu daru, lai maksimāli atkal atjaunotu, gaišinātu un dabūtu to ideālo savu sejas toni, un tad SPF ir tas, ko es vienkārši neizēju no mājas, neizmantojot to. No procedūrām, es regulāri taisu savu biorealizāciju, jo atkal man tas tā kā ļoti nepieciešams. Tev ir biorealizācija, un tas, kas man pārsteidz, un visu šīs sarunas gulēšana uz muguras, ka tu vari spēj gulēt visu nakti uz muguras, un plus vēl bez spilvena. Pie tā es ļoti piestrādāju, godīgi sāku. Es ļoti piestrādāju, jo es sāku pamanīt noteikti, tā man ir plāna āda diezgan. Es tiešām sāku pamanīt vienā momentā, ka guļot, ka man, tā kā es pamostos, un man pat šī, teiksim, acu zona, teiksim, izteiktāk no rīta ir, ka man nācās tur pamasēt pašai, lai, izejot ārā no mājas, tā kā nebūtu redzams, ka ir nospiests. Es to ļoti pamanīju, un es reāli pie tā piedomāju. Man lēcās, laikam, kādu nedēļu. Nedēļu tā izteikti piedomāt pie tā, bet diezgan ātri. Šobrīd nekādas problēmas ar gulēšanu man nav, teiksim. Es nejūtu, ka pēc tam kaut kas sāpēt vai kaut kas. Jā. Super. Un daudz reizes jau teicām, bet mēs saliksim maksimāli daudz saites uz tiem produktiem, ko tu arī rādīji un minēji. Tām, kas klausās, varbūt neskatījās šo video pie YouTube video ieraksta, kā varēs sameklēt linkus. Es izdomāšu kādu formātu vienā linkā, vienu Google dokumentu, kur var visu apskatīties. Super, milzīgs tev paldies, Kristīna. Man arī pašai būs tagad daudz ko padomāt. Kas zina, varbūt vēl kāda saruna pēc kāda laika, ne? Ja sanāks papildus jautājumu, uztaisam vēl kādu sarunu. Paldies tev liels. Jā, labi, paldies tev. Ētā. Visu tā.